sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā PSN, Dermatize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolei un muskuļu masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējies par savu veselību. Kopš brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu, tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā, un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīnus, alus dieva, cienīgs alus. Gritamīns sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamīn vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumu funkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis. Labvakar, dārgi hokeja draugi! Šajā, kas ir pēdējā Latvijas čempionāta regulārā sezonas spēle, šodien esam Volvo ledus hallē Imantā, kur savā starpā tiksies Rīgas Prizma, klubs uzmanīgi Monarchs. Atgādināsim, vienpirms 9 dienām abas komandas savā starpā jau tikās uzolniekos. Toreiz ļoti dramatiskā un emocionālā cīņā ar 4-3 pārāk bija Prizmas hokejs, taču nepavisam viegli nenāca ņem šī uzvara. Atcerēsimies, mača gaitā pat 2 vārdu pārsvariņu bija iekrājuši, taču uzolnieki prāta atspēlēties. Visbeidzot, pēc Žabutinska kļūdas uzvaras vārdus Prizmas labā guva Sands Grīnbergs. Līdz ar to 5 aizdītajās spēlēs ap komandu starpā visas 5 reizes pārāk bijuši Prizmas hokejisti. Skairis, ka uzlaukuma Monarchs regulāro čempionātu vēlētos noslēgt ar uzvaru, ar savu pirmu uzvaru pār Prizmas hokejistiem. Taču vienlaikus Prizma pašlaik atrodas vienu punktu attālumā no Zemgales, kas ir 2. Pozīcijā līgas kopvērtējuma tabulā. Ja Prizmai šokar izdodas uzvarēt, tad komandai vēl ir cerības regulāro play-off kārtu sākt no otrās cīņas. Janvārtos šokar Dmitrijs Žabotīnskis, hokeja kluba mūzlenieku Monarchs. Henrijs Anšs Prizmas vienībai. Vēl joprojām bez Sergeja Ķuliškina ierindā būs jāiztiek Prizmas hokejistiem. Atgādināsim, vienā no iepriekšējām spēlēm viņš tika diskovts, uzbruka tiesnesiem, saņēma noraidījumu visas spēles beigām. Vēlāk viņam tika piespiries 5 spēļu diskvalifikācija, attiecīgi bez viņa komandai būs jāiztiek arī play-off pirmajās cīņās. Tikmēr mačs sācies, izdevies Monarchiem iegūt ripu, pašlaik to Lukas Ševskis piespēles priekšā neizdodas. Eduards Ivanovs ar ripu, piespēlēt tālāk Lipsvērumu, jau tālu piespēles priekšu. Patiesnēs prāgi pārmetienas nebūs, izdevās vēl uz brīdi ripu atgūtu Monarchiem, taču pašlaik jau pretsbrukumā steidz Prizmas hokejisti. Tur Mihāls Kokļins netika garām 2 pretspēlētājiem. Saudabīgs pirmais virknējums Prizmas vienībai, atcerēsimies ierasti, tas bijis Straupas, Macijevska un Fadejeva trijo, tad pašlaik laukumā bija Kokļins, Babūrins. Tikmēr Monarchi ar ripu. Elvis Želbauskas pietur, pagaida, kamēr nomainās partneri, pašlaik arī pats steidz nomainīties. Mihāls Bogdanovs, komandas rezultīvākais spēlētājs, vienlaikus arī vēl joprojām visas līgas rezultīvākais aizsargs. Tikmēr fiksēt tiek zona, neizdevās tur Vadimam Romanovskim saprasties ar partneri. Nedaudz pasteidzās šķiet ozolapa. Palūkojamies uz abu komandu rezultātāko spēlētāju sarakstiem, tad Monarcham galgulē ir jau minētais Bogdanovs, tāpat arī Aleksandrs Kerčs un Edgars Lipsbergs. Tālāk jau seko Želbauskas uzola ap, taču viņiem jau krietnas atstums iekrāto punktu ziņā.
Nu, tur bīstam savu vārdu priekšā nospēlē kāds no Prizmas aizsargiem, tver Anšs Ripu gaisā. Un līdz ar to iemtienas sakos Prizmas hokejas aizsardzības zonā. Ne, un tikmēr rezultīvākais Prizmas rindās ar Viktors Lobačovs, viņam 35 punkti. Nu, turpat viņam seko Aleksandrs Macijevskis un Dāvis Straupe. Viņi tāklāk arī laukumā skaista saspēle. Nu, neizdevās Macijevskim raidīt tripu vārtos. Viņš savu snaiperu talantu Latvijas čempionātu spēlējuši uz viņu apliecinājis nevienu reizi vien. Nu, tikmēr uzvalnieku pretuzbrukums. Nu, tur metiens nu, uz nērto pusi, izspēlē uz vārdu priekšu ripu. Nu, neviens no monarhiem līdz tai nenonāk. Metiens no zilās līnijas, vārdu priekšā Burzma. Nu, tur Sidorenko un metienu Ančiš noteikti neredzēja. Taču izdodas Prizmas hokejistiem atgūt ripu. Un nu jau Macijevskis dodas uz priekšu, izdodas viņam saglabāt rīpu, nu pagāja viņam brīdi partners, piespēle. Un nu tālāk jau piespēle Elvim Veldzam neizdevās uztvert, nebija tā precīza. Nu tikmēr Andis Aboliņš ar rīpu steidz uz priekšu. Netiek tur garām Elvim Veldzam, tikmēr Želbovskis jau pretnieku zonā. Izdodas saspēlēties. Abuliņš atpakaļ Želbovskim, metiens un vēl viens metiens. Nu, tur vien noveicās Prizmas hokejistiem. Labi iespēja atklāt maču rezultātu jau pašā ievadā monarhiem. Dāls Brauns piespēles vārdu priekš, nu negaidīja šo piespēli Žabutīnskis. Un, nu, labi iespēja arī Elvim Veldzam. Jā, arī Veldzes šajā sezonā bijis gan rezultīvs. Viņam 18.26 aizvītījās spēlēs. Nu, redzam epizodu pie monarku vārtiem pašlaik atgātumā arī par Aboliņam. Tur Želbovskis izem metienu un labi iespēja Zakam gūt vārdus bija. Tikmēr mačs ir atsācies, izdevies monarkiem atgūt rīpu. Nu, uz priekšu tur rīpu pretnieku zonā ieraida Kristaps Kuplais. Dīdis Jansons krītais vārtiem, ciņgam par rīpu turpinās. Nu, un izdodas Prizmas hokejistiem to atgūt. Labā aizsardzībā nospēlē Lukaševskis, neļauj Kaļiņam tikt pie rīpus un jau atkal Kuplais. No tur gar zilo līniju piespēle neizdodas, tā tiek bloķēta. Un pašlaik rīpais Žobutīnska vārtiem, fiksēts tiek pārmetins. Jā, un ja palūkojamies uz iepriekšējām apkomandu aizdītajām spēlēm, tad nu pēc ilgāka laika monarhiem beidzot ir izdevies izcīnīt uzvaru ar 4-2 pārspējot Dinamo juniors hokejistus. Nu, un tieši Dinamo juniors hokejs būs tie, ar kuriem cīņa par Latvijas čempionu titulu uzsāks monarhi. Jau sestdienas spēle 15.45 šo spēli pārraidīsim arī tiešraidē. Nu, tikmēr klūp kāds no Prizmas hokejistiem, tiesnešs Vilbjum klusē, spēle turpinās. Nu, un izdodas Prizmas hokejistiem uz brīdi rīpu atgūt arī pašlaik. Babūrins aktīvi nocīnājas aiz vārtiem. Nu, taču rīpu pie Lipsberga. Nu, tur Lipsbergs izdara tādu uzmetienu. Šķiet, ka metiens tika bloķēts. Kā ģiņins. Nu, izdodas pretnieku zonā iekļūt pretniekiem, Kokļins. Neizdodas viņam tur līdz vārtu priekšā izlausties, nu jau rīpa pa Būrins. Atkal arī pie Būrinam, nu, tiemžēl neizdodas viņam to rīpu savaldīt. Kokļins. Un izdara metienu tālu. Visnotaļ tālu no vārtiem izlidojas bija Žabutīnskis, nu, un izdodas viņam šo metienu arī tvert. Pašlāk redzam atkārtojumā, pa Būrina piespēle. Tur arī viss iespējas. Prizmas hokejistiem bija šo metienu pielabot. Nu, tikmēr vēl viens iemetiens. Dāvis Straupe un Vadim Samanovskis iemetienā. Uzreiz Macijevskis spēcīgs metiens pēc iemetiena. Lido pārvārtiem. Piespēle Macijevskim. Nu, tur vārdu priekšā Straupe. Diemžēl neizdodas viņam šo rīpu uztvert. Fadējevs. Jā, nu, Prizmas galvenais treneris Eriks Miļūns. Komandas vadošo uzbrucēju trīnieku nav mainījis arī šajā mačā. Tā tomēr ir šo zonu viena no komandas pamatvērtībā. Nu, sezonas otrajā pusē, kopš komandai ir pievienojies Fadējevs.
Atcerēsimies arī Dāvis Straupa sezonu nesāka komandas sastāvā. Nu, tikmēr pirmais noraidījums šajā mačā par klupināšanas noraidītos soliņu dodas Ēriks Ozolapa. Nu, līdz ar to pirmā iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Prizmas hokejistiem brīdī, kad spēlē aizdīts 5 minūtes un 5 sekundes. Nu, izdodas gan Monarkiem iemetienā uzvarēt. Pīzāns uzreiz raida Ripgar apmali, izdodas to novadīt laukuma neitrālajā zonā. Pašlaik Kriss apsīts ar Ripu. Pietur to aiz saviem vārtiem. Nu, un centīsies uzbrukumu ievadīt Prizmas hokejisti, raida Ripa aiz pretinieku vārtiem. Piespēl uz zilo līniju. Babūrins. Lobičovs atpakaļ Babūrinam. Jā, pašlaik Lobičovs ar Ripu slidoja aiz vārtiem. Piespēl uz zilo līniju apsīdim, spēcīgs metiens. Nu, pietlākušās Ripas neizdevās Babūrinam nonākt. Pietiekam laicīgi, lai izdarītu atkārtotu metienu, taču Prizma turpina kontrolēt Ripu. Lobačovs. No, tur labi piespēle, metiens un vārtu stabiņš glābi Monarhus. No, pašlaik redzam epizodu atkārtojumā. Lobačovs izsidojas vārtu priekš, tur nu, neviena īsti nebija. Veiksmīgi piespēle gan ar Rikošetu, tur vien sasniedz adresātu. Un beigās vien vārtu pārliknes glābi Monarhus no vārdu zaudējuma. Nu, un laukumā Straupas virknējums. Libzards un iemetienā ir pārāks. Taču notur uzbrukuma zonā Ripu mainieki. Nu, prasmīgi aizsardzībā darbojas Sivanovs. Laukumā pieredzējušākais spēlētājs pacēl tiesnešu roku. Būs vēl viens noraidījums. Nu, un patiesībā šeit pat varētu piešķirt 2+2 minūšu sodu, jo arī pēc tam, kad tiesnešu roku bija pacelta, sakoja, nu, vēl viens ļoti izteiks pārkāpums. Tikmēr jā, uz noraidīto sūliņa sēdīsies kāds no Prizmas hokejistiem. Un līdz ar to abas komandas nākamās 40 sekundes aizdīs ar četriem laukuma spēlētājiem. Jā, noraidīts Aleksandrs Fadejevs par pretinieku klupināšanu. Un pašlaik Prizmas hokejista arī pa ievada to dziļu pretinieku zonā. Pirmais pie tās nonāks Straupi, nu tur Želbolskis aktīvi pret viņu cīnās. Un pacēl tiesnešu roka un noraidījums, jau trešais noraidījums šajā mačā par klupināšanu. Un noraidīto soliņu dodas neviens cits kā Edvards Ivanovs, uzlaik Monarhs spēlējošais treneris. Attiecīgi jau četratā par trim spēlēs Prizmas hokejisti. Nu, un zaudē gan iemetienā Dāvis Straupa. Vitālijs Gonšruks Ripa atstāja. Ripa slīd pār visam laukumam. Pie tās pirmais Mats Jevskis. Nu, piespēl uz labo pusi. Livars Lāns pietur Ripu un izdodas Sergejam Durdenam pārtvert piespēli. Nu, Vitālijs Gonšruks tur viens. Nu, izdodas arī Prizmas hokejistiem nobļķēt piespēli. Labi iespēja, taču Mats Jevskis lielā ātrumā dodas pretinieku vārtu virzienā. No tur Straupa klubu vārtu priekšā un Straupa arī tiek noraidīts. Redzam Sergejs Durdens uz ledus. Nu un 2 minūšu noraidījums Dāvim Straupiem par bīstamu spēli ar augstu paceltu nūju. Kas nozīmē vien to, ka nākamo šķiet minūtu un 10 sekundes abas komandas spēlēs ar trim laukuma spēlētājiem. Nu, pašlaik ar maču galveno tiesnesi konsultējis Jānis Lukaševskis. Jā, nu spēlētas 7 minūtes 15 sekundes pašlaik. Un skaitliskais vairākums. Un Straupa noraidīts uz 2+2 minūtēm. Jā, nu pašlaik nākamās
pašlaik skaidrs, ka vairākumā spēlēs uzlikt Monarchs hokejisti. Un pēc tam 12 sekundes abas komandas spēlēs vienādos sastāvos, taču tad šķiet vesels 3 minūtes garš būs uzlikt Monarchs vairākums. Protams, ja neizdosies Monarchiem atklāt mača rezultātu. Jo skaidrs, ka tā ir lieliska izdevība Monarchiem gūt vārdus, pārspēst Henri Janču. Pašlaik nelēs diskusijas ar tiesnešiem, tur Kārlis Brauns un Jānis Lukaševskis. Un šeit mačs varēs atsākties, iemetienā stājas Vadims Romanovskis. Tur veiksmīgi nospēlē prizmas hokejs, strādī pārpus savas aizsardzības zonas. Un Mihāls Bogdanovs ripu ievadīs uzbrukumu. Tur laukuma vidū, bet tikmēr skaisti epizodu vārdu priekšā. Un atklāja Ēriks Ozolapa maču rezultātu. Izdodas izmantot skaitlisko vairākumu Monarchiem. Un izvirzās vadībā Monarchi, pārspēc Henri Sanč. Un Ozolapam šis ir jau 11. Vārdu gums šajā sezonā. Skaista epizode, skaista apspēlēja Henri Janč Ozolapa. Un līdz ar to abas komandas turpinās spēlēt ar 4 laukuma spēlētājiem. Monarchi atgūst trīpu savā aizsardzības zonā, pašlaik to Jānis Zaka. Taču izdodas prizmas hokejistiem rīpa atgūt. Pēc 42 sekundē pacēla tiesnešu roku, noraidījums būs Monarchu sastāvā. Uzsteidz nomainīties Henri Sanč. Būs metiens pa vārtiem, lido pāri tiem. Aktīvu cīņu par rīpu. Atstāja pašlaik rīpu arī pa Monarchu aizsardzības zonu. Un tāls uzmetiens uz vārtiem, neliels hauss valdīja laukumā. Un līdz ar to atskan tiesneša svilpa. Un noraidīts par pretinieku turēšanu nūju tiek Aleksandrs Sidorenkovs. Pašlaik spēlēts 8 minūtes 30 sekundes šajā mačā. Un jau gan daudz noraidījumus pamanījušās savākt abas komandas. Redzam uzreiz divu spēlētāju, pašlaik atrodas uz Monarchu noraidīto soliņa. Nedor Cevinos laukuma atgriežas pēc 14 sekundēm, pašlaik skaits vairākums prizmas vienībai, taču tad abas komandas spēlēs 4 laukuma spēlētājiem. Krīsta apsīšu metiens nolūst, taču pie Rības Kokļiens nonāk. Piespēle uz augšu, vēl viens spēcīgs metiens, taču noslīdz atlecā. Laukumā gan Rība paliek. Un atgriezies laukumā Eduards Ivanovs, savas komandas spēlēja 4 laukuma spēlētājiem. Pašlāk Henri Sanč pietur rīpu. Izdodas atgūt Monarchiem, Lukaševskis ar to. Pats iesa do pretinieku zonā. Taču atskan tiesnešu filpu, tomēr fiksēta tiek zona. Visnotiek nesaprotam nospēlēja Lukaševskis, kā pats devās pretinieku zonā, piespēlēja rīpu. Pats arī bija tas, kurš pirmais tajā ieslidoja. Vēl minūte un 26 sekundes skaidrs, ka abas vienādos sastāvās spēlēs abas komandas, tad atgriezīsies laukumā Sidorenkovs, bet pēc tam vēl pusminūtes noraidīto soliņu pavadīs Dāvis Straupa. Tur nolūs, pazaudē arī Fadējevs. Pašlaik vēl Fadējevs zonā bija aizkavējies, nevarēja ievadīt uzbrukumu prizmas hokejisti. Bogdanovs arī pa. Jau prizmas hokejas uzbrukums. Mats Jevskis pietur rīpu. Fadējevs.
No toreiz vārtiem Libars Lāns vēl pacīnās par Rīpu. Macievskis to atgūst. No tur cīņa turpinās izdodas Romanovskim raidīto laukumu neutrālajās zonās. Steidz nomainīties Sergejs Durdins, apatrī Vitālijs Gončruks. No tur pazaudē Rīpu savā aizsardzības zonā Prizma Zaka. Nu neizdodas piespēlēt partnerim. Daudz kļūdu dabūt komandu izpildījumā šajā mačā pagaidām. Nu un arī mačs tēmas redzam ir pietiekami gauss. Un labi piespēle uz augšu, Aldi Pizāna metiens tiek bloķēts. Un raid pāri Ripu visām laukumam Henrijs Sanš. To jau otrā laukuma galā pietur Jānis Lukaševskis. Un uzsācies ir Monarku skatiskais vairākums, laukuma atgriezies Sidorenkovs. Vēl 36 sekundes 5. Pret 4. Spēlēs Monarhi. Nu, tikmēr izdodas Prizmas hokejistiem raidīt Ripu pāri visam laukumam. Līdz ar to viss no jauna jāsāk Kozulniekiem. Ābuliņš. Nu, izdara piespēlēs vārtiem, tur Sergejs Durdins ar Rīpu. Ivanovs izdara uzmetienu pa vārtiem, tur pat vārtu priekšā bija Ābuliņš. Nu, Rīpu gan viņam neizdevās pielabot. Želbauskis. Nu, dzirdam, Žobotinskis jau pašlaik signalizē par vairākumu beigām, taču labi izspēle vārtu priekšā. Labi izdevība gūt vārts uzvalniekiem, straupa atgriezies laukumāts, turprās gan ofensīva. Nu, visbeidzot, Henrijs Sanč piespiež Rīpu. Jā, nu gan bīstam uzbrukumu izdevās savērt uzmanību Monarhs hokejistiem. Pašlaik redzam viens no uzbrukuma galvenajiem vaininiekiem Jānis Zaka. Nu, redzam, tur jau nav piespēle un varu priekšā labi izdevība bija Monarhiem. Jā, nu šķiet, ja palūkumies tik tiešām pirmajā pusē. Vairāk labu izdevību ir izdevies izveidot Ozolniekiem, lai gan nu nevarētu teikt, ka viņiem piedrēs šī mača iniciatīva, gan aktīvi tomēr spēlē arī Prizmas hokejisti, pašlaik Gončaruks ar Rīpu. Bogdānovs atpakaļ piespēlē to Gončarukam. Nu jau tālāk uz priekšu, Kristaps Kūplais. Nu aktīvi laukuma viduszonā cīnās Prizmas hokejisti, neļauj līdz pretinieku zonai tikt Monarhiem. Pietur Rīpu Bogdānovs. Želubovskis pašlaik ar to. Nu vēl mazāk par 8 minūtēm atlīdz, ko spēlēt pirmajā periodā. Didzis Jansons. Vadims Grušas. Nu šķiet jau kādu pusminūti, ja ne ilgāk neizdodas ievadīt uzbrukumu Monarhiem. Arī pašlaik ļoti neveiksmīgi nospēlē Eduards Ivanovs. Nu, taču tomēr izdodas Grušam pārtvērt arī Prizmas hokejas piespēle. Nu, tur Želbovska spēka paņēmies laukuma neutrālajā zonā. Gandrīz izdodas viņam arī izcīnīt Rīpu, taču tomēr Prizmas hokejas tos saglabā. Nu, pašlaik Vadims Grušs pēc tās steidz, raidrība grapmalu. Skaidrs gan redzēja, ka tur pat pie apmalas bija Babūrins, kurš šo Rīpu arī uztver. Nu, un nostājušies pretinieku zonā šķiet ir Prizmas hokejis, mēģinās izspēlēt tās epizodu līdz kādam metienam pa vārtiem. Labi piespēle vārtu priekšā, un metiens gan neizdodas. Piespēle uz zilo līniju. Tālu izsildojuši Žabutinskis, tur pat vārtu priekšā Burzma, nu neizdodas metiens, lido grām vārtiem. Nu, arī pašlaik izdodas uzbrukuma zonā noturēt Rīpu Prizmai, vēl vienu metienu atvēr Žabutinskis. Un pašlaik arī Edgars Lībsbergs vienkārši tālu piespēles priekšu, pārtver to Prizmas hokejisti. Spēcīgs metiens pa Žabutinsku vārtiem. Arī pašlaik turpinās Prizmas uzbrukums. Nu, ļoti, ļoti vētraina ofensīva izdevies izveidot Prizmai, piespēle Kokļins, metiens pa vārtiem. Nu, visbeidzot Rīpa piespēj Žabutinskis. Nu, jā, daudz darba Žabutinskim šajā pēdējā uzbrukumā. Redzam arī pašlaik vēl vārdu priekšā, tur Prizmas uzbrucējs pacīnījās par Rīpu. Dāvs Straupa laukumā, pirmais uzbrucēja virknējums Prizmai. Pašlaik Pizāns ar Rīpu. Piespēlē to Romanovskim. Nu, izdodas raidīt Rīpu aiz pretinieku vārtiem Monarhiem.
Taču tur gan aktīvi nospēlē prizmas hokejisti. Pacēl tiesneša rokas, skaitliskais vairākums būs prizmas hokejistiem. No pašlaikais turētājs sots te nomainījies Henī Sanč. Uzbrukuma spēlē Mats Jevskis, rīpa gaisā. Nu, un izdodas vārdu priekšā atsīgi nospēlēt Aldim Pizānam. Nu, un noraidīto sūliņu dosies kāds no Monarhas spēlētājiem. Pašlaik 5 minūtes 36 sekundes atlītisko spēlēt šajā periodā. Par bīstamu spēli Raugs pacelt nūju. Nu, atvērts ir noraidīto sūliņš laukumā 4 Monarhas spēlētāji. Nu, šeit beidzētu, Badims Romanovskis dosies un arī to sūliņu. Līdz ar to prizmas hokejistiem laba izdevība. Panākt neizšķirtu. Gūt savus pirmos vārdus šajā spēlē un laukumā. Laukumā spēcīgākais uzbrucēja virknējums ar Dāvas Traupu iemetienā. Nu, iemetienā gan pārāk Monarhi arī šoreiz šajā mačā nevarētu teikt, ka viņai būtu pārliek sekmīgi veicies šajā spēles aspektā. Un Hans Abuliņš spēcīgs metiens vārtiem no aizsaga. Nu, Anšar šo metienu gan tiek galā. Nu, un tur atstāja arī plaukumu. Iemetiens būs neutrālajā zonā. Jā, nu tik tiešām daudz noraidījumam abu komandu rindās. Ja paskaitam, tad nu, līdz šim pirmajā periodā abas komandas kopā nopelnījuši jau 14 sodu minūtes. Būtībā 14 aizdītās minūtes, 14 sodu minūtes. Jo tur Gončaruks rādīja pretnieku zonā. Mēģinās ievadīt uzbrukumu prizmas hokejisti. No tur piespēle gan neprecīza, taču Livars Lāns rīpu uztver. Piespēlē to tālāk Brantam, komandas kapteinim. Nu jau arī pie zilās līnijas nostājušies prizmas hokejisti. Veldze aiz vārtiem Petersonam. Un piespēle vārtu priekšā, nu labi izdarīt metienu bija Brantam, tur neviena priekšā nebija, taču Brants izlēma piespēle atpakaļ un labi iespēja. Tur pat vārtu priekšā, rīpa bija atlikusi Brants, un Brants arī izdarīja metienu, taču Žabutins šajā epizodā glāba komandas vārtus. Nu tālā, Hanč piespēle uz priekšu, izdodas Petersonam to uztver, taču turpat atņemto ar Edgars Lībzvergs un pa gaisu raida pār visam laukumam. Nu, tik tiešām laba izdevība atklāt maču rezultātu, atklāt panākt 1-1 bija prizmas hokejistiem, tur Kāls Brants vārdu priekšā. Nu, tikmēr vēl viens uzbrukums. Lobučovs, un tur neizdod savāk piespēju apsītim, arī patstāja Monarhu aizsardzības zonu, nu jau Želbovskis pietur rīpu. Un skatās, ka vairākam atlikušas 1-17 sekundes. Želbovskis raida arī pār visam laukumam, pirmais pie tās apsītes. Nu, tur nenoreaģēja apsītes, gan drīz viņam rīpu atņem kāds no Monarhiem. Nu, tikmēr laba izdevība Kokļinam. Nikolā Visens piespēlē Lobačovam, abas komandas spēlē pilnos sastāvos. Nu, Lobačovs vai priekšā ar rīpu. Un tur Babūrins neizdevās viņam piespēlē uztvert, centās. Nedaudz pielabojuši rips lidojumu virzienu, tikmēr Romanovskis dodas uz priekšu. Jā, nu gan aktīvs bijuši šīs pēdējās minūtes, gan daudz uzbrukumu. Arī pirms šī skatās kā vairākuma prizmas hokejistiem. Nu, Kokļina metiens lido pār vārtiem. Izdodas gan prizmai rips saglabāt un vārtu. Jā, tur vārtos paklubis Dmitrijs Žabutīnskis. Redzam epizodu atkārtojumā. Un turpat rip bija palikusi, gaidīja, ka Lobačovs uzbruks par to pusi, acīmredzot Žabutīnskis. Taču izdevās viņam nosargāt komandas vārdus neiekaruts un laukumā Straupe. Izdodas Straupam iemetienu uzvarēt, taču arī pats stāja Monarhu aizsardzības zonu. Vēl nepilnas 3 minūtes atlicis, ko spēlēt šajā periodā. Atgūst rīpa Monarhi, Lībsbergs ar nūjusnē ar to pusi izdara metienu. No tur Hanč protestēš, viņam likās, ka bija jātiek fiksētais zonai. Nu, un tikmēr Dāvis Straupe nopelna skaitlisko vairākumu prizmai. Nu, līdz ar to vēl viens skaitliskais vairākums prizmas hokejistiem, vēl viena laba izdevība panākt 1-1 un par pretnieku klupināšanu. Jau otro rešajā mačā uz sūdīto soliņu sēžas Aleksandrs Sidorenkovs.
paliek laukumā Prizmai komandas vadošais uzbrucējs virknējums. Aleksandrs Fadējos gan iemetienā piespēlē uz zilo līniju. Pašlaik cīņa aiz vārtiem, tur Gončaruks atgūst rīpu, taču Nīks apsīts noturto uzbrukumu zonā. Izdara uzmetienu pa vārtiem, tur nevien no partneriem nav. Fadējevs piespēlē rīpu Straupem. Pašlaik cīņa aiz vārtiem, tur Macijevskis iegūst rīpu. Un izdodas Jānim Zakam piespēlē pārtvert. Viņš pašlaik arī ar rīpu. No un pacēla tiesneša rokas, kā noraidījums arī. Noraidījums arī kā Marikam Ķepelam. Līdz ar to abas komandas spēlēs ar četriem laukuma spēlētājiem. Nu, tik tiešā ļoti, ļoti daudz noraidījumu šajā periodā. Šķiet jau 18 minūtes kopā nopelnījušas abas komandas. Un tikmēr iemetiens Prizmas hokejas aizsardzības zonā. Ivanovs uzmetiens pa vārtiem, arī paliek vārtu priekšā, to uztver Lipsbergs. No, pašlaik Lipsbergs vadās. Turpina viens pats spēlēt, sasniedz vārtu priekš, laba epizode. Un neizdodas tur Elim Žalibovskim gūt vārtus. Un nu jau pretuzbrukumā steidz Prizmas hokejisti Jānis Petersons. Iesildos zonā, uzreiz tiek arī atbruņots. Un mazāk pa minūtu abas komandas spēlēs četriem laukuma spēlētājiem. Un tad Aleksandrs Sidorenkovs atgriezīsies laukumā un būtībā ir līdz pat periodu izskņai. Monarhiem būs skaitliskais vairākums, viņi pašlāk arī ar rīpu, Lipsbergs. Piespēl Romanovskim, spēcīgs metiens. Un tiek bloķēts, atstāja rīpu laukumu. Līdz ar to iemetiens sekos Monarhai cerdzības zonā. Jaunajā plāča pirmā, ja periodu pirmā puse tik tiešām tika aizdīta visnotaļ gausā tempā, tad pašlaik līdz ar daudziem noraidījumiem mačs temps viennozīmīgi ir audzis. Bīstam momentu pie abu komandu vārtiem ir krietni vairāk un uz priekšu dodas Prizmas hokejisti. Spēcīgs metiens, Kaļiņina izpildījumā. Un tur spēka paņēmiens. Neizdodas Durdinam atgūtu rīpu. Kaļiņins. Un tur vārtu priekšā vēl pacīnās par rīpu Pauče. Taču rīpa ir piespiesta. Nu, un iemetiens jau Žabudinska vārtu priekšā vēl 17 sekundes uz noraidīto soliņu pavadīs Sidorenkovs. Izdodas Baburinam iemetienā uzvarēt, taču tur izdodas Ozo Lapamicīnī trīpu, viņš pašlaik steidz uz priekšu. Nu, prasmīgi nospalēk Krīsts apsīts, atņem viņam rīpu. Nu, taču arī no Prizmas pretuzbrukuma īsti nekas neizdodas. Laukumā atgriezies Sidorenkovs, pašlaik jau skaitliskajā mazākumā spēlē Prizmas hokejisti. Baburins labi piespēlēs vārtu priekš, nu neizdevās tur Kokļinam to uztvert. Tālu izslidojas Henrijs Sančs, tālu piespēlēs priekš, nu tur neviens no partneriem to neuztver. Nu, fiksēt tiek zonas, kaļi protestē Prizmas hokejisti, jo tomēr Anš šo ripu raidīs skaitliskajā mazākumā pār visam laukumam. Nu, pašlaik tik tiešām nesaprotams tiesnešu lēmums. Taču vēl 18 sekundes skaitsies vairākums Monarhiem. Un iemetiens laukuma centrā. Tajā āboliņš. Un izdodas Prizmas hokejistiem izcīnīt rīpu. Uz priekšu dodas Mihāls Kokļins. Laba izdevība. Taču īsti līdz metienu viņš netiek, Lukaševskis. Atspēlē arī patpakaļ āboliņam, tur jau Edvards Ivanovs aiz vārtiem. Un laukumā atgriežas Mareks Ķepals, abas komandas spēlē vienādos sastāvos, taču tas arī viss pirmais periods ir noslēdzies. Nu un izdevies ir Monarhiem noslēgt šo pirmo periodu rezultātu 1-0. Atgādināsim, nu jau periodā 8. Minūtā izdevās vienīgos vārtus. Pagaidām vienīgos vārdus gūta Ērika Mūzolapam, kad viņš vārdu priekšā visnotaļ eleganti apspēlēja Henri Anšu. Nu, daudz noraidījumu abu komandu rindās, taču vairāk vārdus nevienā komandām par spīti bīstamajiem momentiem gūt neizdevās. Nu, redzēsim, kā otrajā trešļā mačs turpināsies.
Sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā BSN, Dermatize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolei un muskuļa masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējies par savu veselību. Kopš brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu, tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā, un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīnus, alus dieva cienīgs alus. Gritamins sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamin vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumu funkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis. Jā, vēl nedaudz mazāk par pusotru minūtu, ko spēlēt šajā skaitliskajā vairākumā. Tāls metiens un Žabtinskis pats cenšas raidīt triplu ārpus, neizdodas. Un Lobačovam metiens arī neizdodas vēl viens metiens, Kokļina. Tas tiek bloķēts, izdodas saglabāt ripu Krisam Apsītim, metiens un skaisti vārti. Mihāls Kokļins atklāja mača rezultātu. Jā, nu gan aktīvi šo skaitlisko vairākumu aizdīja Prizmas hokejisti, jau ilgāku laiku bija pretinieku zonā, tur nopietni apdraudēja Žabutīnska vārts. Vairākas reizes izdevās Monarhiem pretinieku metienus bloķēt, taču visbeidzot precīzi bija Mihāls Kokļins. Nu, Kokļinam šis jau 9. Vārtu gums šajā sezonā. Pēc Krista Apsīša piespēles, laukumā Imtenā Kailis Kalvīts un Dāvis Straupa uzvar Prizmas hokejisti Imtenā. Tur Fadejos izdarīja metienu, tas gan tika bloķēts. Labi piespēle un gūst vārds Fadejos 2-0. 2-0, skaista Dāvis Straupas piespēle. Jā, nu labi, tik tiešām labi ieties komandāja Aleksandrs Fadejos. Un jau pavisam drīz pēc skaitliskā vairākuma pēc mača rezultātu atklāšanas panāk Prizmas hokejas 2-0. Nu, redzēsim, kā Monarhi atgūsies no šī vārdu deficīta, jo nu, tik tiešām jau pēc pirmiem zaudētajiem vārtiem aktīvāk viņa kļuva. Nu, pašlaik spēlēts 13 minūtes un 4 sekundes. Edvards Ivanovs tālu piespēles priekšu. Nu, jau Lipsbergs. Labi piespēle gar vārtiem un 1-2 izdodas atspēlēties. Izdodas panākt 1-2. Valentīns Fejoktistovs gūst vārtus jau pašā otrās trešdaļas ievadā. Nu, būtībā pirmais uzbrukums otrajā trešdaļā. Skaista piespēle gar vārtiem. Un precīzi ir Valentīns Fejoktistovs, kuram jau 11. Vārts šajā sezonā. Jā, nu spēlēts vien 32 sekundes. Jāna Grundmanis ir viens no daudzajiem spēlētājiem Latvijas čempionātā, kurš vēl pagājušo sezonu aizdīja ārzemēs. Pēdējos gados viņš spēlēs gan Kazahstānā, gan Anglijā, gan arī Čehijā. Nu, taču tāpat kā vēl virkne tiešām labu hokejistu, kaut vai Aleksandrs Macijevskis spēlē Latvijā. Un pašlaik tieši pēc Macijevska piespēles izdodas Prizmai atgūt divu vārdu pārsvaru, panāk 3-1. Nu, redzam atkārtojumā epizodu, tur piespēle vārdu priekšā. Nu, un šķiet vārdus gūst Dāvis Straupe. Nu, un Straupem šis jau ir 8. Vārdu gums šajā sezonā. Nu, un spriežo pēc tā, kā iepriekšās minūtēs uzbrukumai darbojušies Monarhi. Tad, nu, ļoti jāuzminās ir Prizmas hokejistiem. Lipsbergs aiz vārtiem atspēlē atpakaļ ripu Fejoktistovam. Zilās līnijas Lukaševskis, Fejoktistovs, vārtu priekšā tur Ivanovs. Un ripa vārtu priekšā izdodas pielikt 0, veiksmīgi nospēlē Monarhis, realizē skaitlisko vairākumu. 2-3 rezultāts.
Jā, nu vārtu priekšā tur labi nocīnījās Eduards Ivanovs, neļāva redzēt metienu uz akam. Nu un uzreiz pēc šīs epizodes pie atlakšās ripas tika Edgars Lipsbergs. Un redīto vārtos viņam jau 17. Vārtgums šajā spēlē. Viņš ir otrs komandas rezultīvākais spēlētājs aiz Aleksandra Kerča. Jā, nu rezultīvu piespēli ieskaitīt arī Aleksandram Kerčam. Līdz ar to viņš guvis jau 43 punktus šajā sezonā. Nu, līdz ar to tuvojas Renāram Undelim, tuvojas līgas rezultīvākam spēlētājam. Vēl viens labs uzbrukums, 3-3 rezultāts. Nu, šķiet turpēc turnot Joluškina atlecas rīpa. Un precīzi, vērīcīs ir Vadims Romanovskis. Nu, kādu pusminūtu bija nepieciešama, lai kopš iepriekšējā vārdu guvuma. Un jau rezultāts 3-3 izdevies ir Monarhiem atspēlēties un nu, tik tiešām pelnīti. Viņi ir guvuši šos trīs vārtus. Tur Nikam Apsītim nācās pagaidīt, kamēr izlido partneru no zonas. Tikmēr Grīmbergs pats izdara metienu un gūst vārtus. Nu, diezgan rūpju kļūdās šajā epizodē Dmitrijs Žobutīnskis. Nu, panāk 4-3 prizma, atgūst pārsvaru. Lūk, redzam šo epizodu atkārtojumā. Nu, nepiesāktas acīm redzot, bija tuvais vārdu stūris. Un izdodas prizmai atgūties, izdodas panāk 4-3. Izdevās notrēt uzbrauc, saspringt spēlē aiz muguras. Nu, kā raksturos šo cīņu? Sākumā ir, ka bija baigi līdzīgā spēle. Iemetām divas goles, tādas diezgan labi. Kā pirmajā periodā viss bija kārtībā, otrajā baigi palaidās. Pirmajā maiņā uzreiz goles. Aizsargs nenostrādāja kārtīgi, bet nu, pēc tam kaut kāds haoss pilnīgi sākās. Es nezinu, kas tur notika, bet gal galā normāli. Beigās labi nospēlējām, saprunājām pēc otrā perioda viens otru, un tad arī beigās arī viņam īsti varianti nebija īsti daudz. Kā divi bija, bet vairāk nebija. Kas notika otrā trežaļā? Jūs palaidāties, pretinieki pielika? Es nezinu, varbūt tas, kad pārāk ātri noticējām uzvarēju. It kā momenti radās ne no kā, viņi visas divcīņas mūsu zonā sāk uzvarēt, un pēc tam, es nezinu, varbūt vajadzēja varbūt bišķi ātrāk to timeout paņemt, jo es jau sākumā redzēju, ka kaut kas neiet, kaut kas visu laiku pie maniem vārtiem spēle, visu laiku divcīņas zaudētas. Nezinu, bet labi, ka vismaz beigās arī uzvaru, jo mums jārauj tā kā otrā vieta klāt, un tā kā tagad nākamā spēle, un tad jau redzēs, kā būs. Jā, nākamā spēle jums arī pret Monarkiem, šoreiz gan savā laukumā, pie kā jāpiedomā, lai nākamā spēle tomēr nu, būtu komfortablāka, nebūtu tik sasprinkt līdz maču beigām. Es domāju, ir jāpiedomā pie disciplīnas un pie tā, kā spēlē. Mēs iemetam ātri golus, bet ātri arī palaižamies. Es domāju, jāspēlē visu spēli kā aktīvu, visu tur tuvāk, jo mēs esam fiziski varbūt pat stiprāki, es varētu pat tā teikt. Kur izturīgāk, es nezinu, un varbūt arī vajadzētu ātrāk viņiem piespiest tās kļūdas uz viņu kļūdām spēlēt, un viss būs kārtībā. Īsi vēl pirms spēles runājam arī ar Miļūnu, nu, un prasījām, kurš stāvēs komandas vārtos, viņš atbildēja, ka nu, vēl nav zināt, vēl pie tā tiek domāts, vai tā ir tāda ierasta praksa jums? Tā, dažreiz ir, jā, viņš pastāsts, treneris pastāsts uz iesūdīšanos, kā kas stāv, un pēc tam viņš var izdomāt, kas stāv, jo mums tā arī tā. Vārds saka, likšana vārtos ir tikai pirms spēlēm pasaka, un tā kā nevar zināt, visu laiku jābūt gatavam, kas stāvēs, kas nestāvēs. Nu, zaudējums tomēr 3-4, kas pietrūka trešajā periodā, lai jau tomēr atspēlētos? Visdrīzāk jau, ka tie neiemestē momenti, ne tikai trešajā periodā, bet gan pirmajā pašā sākumā bija gan man momenti, gan čaļiem, un trešajā periodā vispār ir tīpaši pēdējās minūtes, tur varēja redzēt spēlē, ka nu, mēs tur nomētājām un gar tukšiem vārtiem un vienkārši neiegāja iekšā. Nu, tad tas arī bija. Nepaveicās. Nu, viss. Daudz gan arī iekritātus pretupukriem, protams. Kā, nu, jo vairāk spēlējot pretinieku zonā, jo vairāk arī tur izdodas mocikam vai vēl kādam tikt uz saviem vārtiem. Nu kā, nu saskatījušies olimpiādā, ātras hokejs. Nu, kļūdamies. Nu, tā gadās. Ļoti atklāts hokejs. Abas komandas ir diezgan līdzīgas, tikai viņiem visu to sezonu bišu vairāk veicās, tāpēc arī viņi samet. Bet tas tā citas hokejs mums pret viņiem. Nu, pret,
pret Prizmu būtībā 5 zaudējumi 5 spēlēs, sanāk, ka nākamo trešdien nākamā spēle, nu nav taču neuzvaram viņu, kas jāmaina? Nē, nu, vienreiz viņi ir jāuzvar, nu nav jau tā, ka viņi katru reizi bija labāki, nu viņi izmantoja mūsu kļūdas un visu, nu, hokejā uzvar tas, kas vairāk iemet un mazāk kļūdā. Nu, Norvēģiem arī pagaidām tiešām tas ir pats spēles sākums, jo īpaši arī nav laika bijis, kam izcelties. Un, te ir tāda pretruna viens puses un arī par vārtos, bet šeit neredzēja Vācāks. Ja precīzāk sakot, mūsu Vācāgam Denijam Romanovskim priekšā tieši izveidojās situācija, ka bija aizsardzības spēlētājs uzbrucējs rīpa atstās pret vainu pret mūsējo vai Norvēģi. Un ar atsitienu rikošet ielidoja vārtos. Neveiksmīga pozicionāla izvēle, jo ne šis ne tas no aizsarga viedokļa. Ne viņš bloķēja metienu, ne arī atsedza skatu Vācargam redzētu ripu. Septītajā Norvēģi gan realizēja, mums bija divi noraidījumi, bet septītajā realizēja Emīls Sāteras realizēja vairākumu. Un tagad beidzot ir viens pret vienu. Beidzot, nu, varētu teikt, ne, atkal neizspēlēts, bet precīza cīņa iemetienā un spēcīgs redījums un galvenais pa precīzs redījums pa pretinieku vārtiem. Lūk, tā arī mūsēja prot realizēt vairākumu. Marks Lazarevs nospēlēja ļoti veiksmīgi un tas viss notiek, kad aizvadītas ir minūte un 6 sekundes. No, šī mājaņa ir ļoti aktīva, centrā spēlē. Šajā virknējumā Rikards Puide un malās ir Locāns un Lazarevs un te tev nu bija lielie prieki. Raudāt nesāksim, bet vārti ir zaudēti ļoti ātri, ļoti ātri. Tātad status quo saglabājās. Norvēģija joprojām ir vadībā ar plus viens. Bet pirmais piecinieks acīm redzot ir veidots ar vienu uzdevumu, tas ir līderi virknējums, kuram ir jāgūst vārti, un tas arī notiek. Elvis Kaimiņš. Nu, Vācāks te arī jāteic tādu taurinīti ielaida vārtos. Bergs Sanders, bet tas nemazina mūsējo panākumu, kad jāspēlē otrajā trešdaļā 9 minūtes 4 sekundes, rezultāts kļūst nešķirts 2 pret 2. Un beigās kaut vai ar kādu neveiku kustību, neredzot ripu, tā var ieslīdēt Un to var iesnumt mūsu vārtos, bet uzbrukums laba situācija mediens, jā! Ripa ir vārtos, eleganti, ļoti smoki gūti vārti. Tas bija Mārtiņš Dzirkals, izslidoja. Nu, bet arī apspēlē vārtsargu eleganti. Ļoti labi, 3-2. Atgriežamies Volvo ledus holē, kur nu pēc brīža atsāksies otrais periods mačā starp Prizmas Rīgu un hokeja klubu uzvalnieku Monars vienībām. Nu, un atgādināsim pēc pirmajām 20 minūtēm mača rezultāts vēsta 1-0 Monarhu labā. Nu, atgādināsim noraidījumiem bagāts periods, daudz bīstam momentu abu komandu vārdu priekšā, taču vienīgos vārdus periodā 8. Minūtē guva Eriks Ozolapa, kad nu, visnotaļ skaists un elegant apvadīja Prizmas vārtos stāvošo Henriju Anču. Pašlaik šo vārdu gomu redzam arī atkārtojumā. Nu, vienam viņam izdevās izsildot. Nu, skaisti apvaļu vārtsargu un panāk 1-0. Tikmēr abas komandas jau ir iemetienu punktā, līdz ar to nu pat, nu pat tūlīt arī mačs atsāksies. Un izdodas Baburinu tur ripu izcīnīt. Pašlaik viņam izdodas arī ievadīja pretnieku zonā Lobačovs. Raid ripu tālākais pretinieku vārtiem, tur jau viets Baburins iesaistās cīņā. Un taču atsā ripa. Prizmas okei uz uzbrukumu zonu. Kokļins. Un tur uzmetienas pa Žabatinsku vārtiem, tālu piespēles priekšu. Un laba izdevība, metiens. Un neizdodas tomēr Fejokta istuvam pārspēt Henriju Anču. Ar lielām grūtībām vienā Anču tika galā ar šo metienu. Un vēl viena laba piespēle, metiens vārtu priekšā ripa,
Un glābi komandas vārtus Henrijs Sanč. Nu, ļoti, ļoti agresīvi otro trešu iesaukuši Monarhi, redzam šo epizodu atkārtojumā. Tāli Žabutinska piespēle uz priekšu. Nu, jau redzam Feoktisto metiens. Nu, un arī mirkli vēlāk vēl viena laba epizode. Vien pašlaik Henrijs Sanč atgriežas pieceļas kājās. Un laukumā Romanovskis, laukumā Straupa, spēcīgs metiens no zilās līnijas. Un tikmēr pretuzbrukumā dodas Aleksandrs Macijevskis. Atgūst rīpa Monarhi, raida to pāri. Un fiksēts tiek pārmetiens. Jā, nu 58 sekundes pašlaik aizdīts otrajā trešdaļā. Nu atgādināsim, ja Prizmas hokejistiem šodien izdodas uzvarēt, tad viņiem vēl ir cerības izcīnīt otro vietu regulārajā čempionātā, kas nozīmē pāris spēles mazāk, kas nozīmē izlaist ceturtdaļa fināla spēles pret Daugavpils hokejistiem, kur tiešām ir maz cerību, ka vērojot to, kā šo zonu ir veicies Daugavpils hokejistiem, ka viņi spētu sagādāt kādu pārslēgumu, taču tikmēr vienmēr jau nevar izslēgt to, ka kādu no attiecīgi Zemgales vai Prizmas hokejisti pretinieku nenovērtētu. Attiecīgi, domāju, arī šī sērija varētu izvērsties gan interesanta. Nu, tikmēr mačs turpinās, labi piespēles priekš, Edgars Lipsbergs uztver rīpu piespēles vārdu priekš, nu, tur neizdevās Romanovskim rīpīt uztver, taču Durdins pašlaik atgūst, Romanovskis. Izspēle vārdu priekšā, nu, tur pie vārdu stabiņu rīpa attapās, Romanovskis. Nu, vārdu priekšā Uzolap, vārdu priekšā arī Durdins, rīpu saglabā Monarhi. Nu, tagad atgūst rīpa Macijevskis, Dāvis Straupa Macijevskis dodas pretuzbrukumā. Macijevskis izdara metienu, atkārtots metiens, atkārtotais metiens gan lidoja pāri vārtiem. Straupa vēl laukumā. Un atgūst rīpu Monarhi, raida to pāri visam laukumam. Livers Lāns. Nu, piespēles priekš Brantam. Pašlaik jau Bogdanovs ar rīpu. Piespēlēja to Gončarukam. Tālu piespēlēja uz labo malu. Nu, tur Zaka nerzēja. Piespēlēja labi iespēja vārdu priekšā bija Zakam. Nu, tur atlica ļoti veiksmīga rīpa. Un bija viss iespējas viņam gūt otros vārds Monarhi labā. Redzējām, tur izslīdēja rīpa cauri aizsargu kaisargiem. Nu, un redzam arī Macijevska pretuzbrukumu. Viens metiens, atkārtotais metiens jau lidoja pāri vārtiem. Pašlaik Petersons izcīna uzvaru iemetienā. Lāns. Piespēles priekš Brantam, atgūst Monarhi rīpu. Taču sagaida tur Brants pretinieku zilās līnijas. Jau Žabutinskis iesaistās spēlē. Un atsāja rīpa laukumu, ļoti neveiksmīga piespēle Elvis Želabovski izpildījumā. Un dosies arī uz norīto suliņu Želabovskis par spēles laika vilcināšanu 2 minūtes. Un līdz ar to uzskatās, ka es vairākums Prizmas hokejistiem. Spēlēts 2 minūtes 54 sekundes pašlaik. Neizdodas Prizmas hokejistiem izcīnīt rīpu, pašlaik to Ivanovs raida. Raida bija pārpus savas aizsardzības zonas. Krists apsīts. Piespēlē rīpu tālākus priekš, jau Lobičovs iesdo pretinieku zonā. Atsāja rīpu Kokļinam. Piespēlē uz zilo līniju Visens, piespēlē Baburinam. Un izdodas Monarhim atgūt rīpu. Pašlaik Visens centīsies ievadīt uzbrukumu. Mihāls Kokļins. Un visbeidzot Baburins atstāja rīpu Visenam. Un neizdodas arī šoreiz nokļūt pretinieku zonā Prizmas hokejistiem. Tur visnotaļ riskanti nospēlēja Henrijs Sanč, aktīvi presingoja Feoktistovs, gan arī izcīnīja rīpu. Tikmēr Lobičovs jau pretinieku zonā. Piespēlē rīpa aiz vārtiem.
Un arī šoreiz izdodas Munarakiem raidīt arī pār visam laukumam. Pēc tās teica Krists Apsītis. Tālu piespēles priekšu. Aleksandrs Fadejevs ies no pretnieku zonā saņem sitienu. Tiesneša roka gan nav pacelta Mats Jevskis. Vēl 40 sekundes skaits kā vairākumā Prizmas hokejistiem. Pašlaik tā īsti nevienu metienu pa pretnieku vārtiem viņiem nav izdevies izdarīt. Piespēle Livers Lāns, nu tur bloķē viņu metienu Bogdanovs. Un arī raida Bogdanovs rīpa ārpus savas aizsardzības zonas. Livers Lāns. Un labi iespēja Livaram Lānam. Precīzs metiens vārtu augšajā stūrī un rezultāts 1-1. Izdodas Prizmas hokejistiem visbeidzot panākt neizšķirts šajā mačā. Un tik tiešām gan skaista epizode. Jā, nu aktīvi abas komandas iesāka otro trešdaļu, daudz uzbrukumu, tīpaši uz Henri Janša vārtiem, taču tad noraidīts tika Želu Bolsks. Nu un izdodas panākt neizšķirtu Prizmai. Un rezultīvas piespēles ieskaitītas arī Aleksandram Macijevskam un Dāvim Straupem. Tikmēr mačs turpinās, pašlaik arī pēc Monarhu vārtiem. Veldze. Jo tur divi pretspēlētāji tomēr viņu atbruņo. Un nu jau uz pretnieku vārtiem rāvis Želu Bolsks, piespēlē Ribu Zakam. Nu tur Veldze aktīvi darbojas aizsardzībā, neļauj piespēlēt arī patpakaļ Želu Bolskim. Arī laukuma vidus zonā aktīvi nospēlē Aboliņš, atņem arī pretiniekam. Pašlaik pietur rīpa Mozolnieka spēlētāji. Aboliņš piespēlē tālāk Zakam. Viņš rīpa rāda dziļi pretinieku zonā. Tur Krists Apsītis noteikti neveiksmīgi nospēlē, gandrīz pazaudē rīpu. Aboliņš. Atspēlē atpakaļ aizsargam, steidz nomainīties Monarhu uzbrucēji. Un Henijs Sāņš. Arī šoreiz nekautreiz iziet no vārtiem. Jansons mēģinā piespēlēt ripu vārtu priekšā, nu nesasniedz gan ripu drelingu. Pašlaik drelings ar ripu. Vēlreiz mēģina izspēlēt ripu uz vārtu priekšu. Lukševsks uz zilās līnijas izdara uzmetienu pa vārtiem. Nu tur neizdodas Jansonam ripu pielabos. Un nu jau Elvis Velds dodas pretuzbrukumā, izdara metienu, nebija tur nevienu partneri, kam piespēlēt. Aktīvs šīs pēdējās minūtes ap komandu izpildījumā, turpinās Prizmas hokejas uzbrukums. Nu un izdodas Monarhiem ripraidīt ārpus savas aizsardzības zonas, steidz viņu nomainīties. Visens. Piespēlē rīpa Apsītim. Nu, tur jāpacīnās par rīpa Apsītim. Neizdodas viņam pārlieku akurāt šo piespēlu uzvaru. Tikmēr Žilu Bolsks ar rīpu pietur to. Nu, tur vārtu priekšā neizdodas Lipsbergam izdarīt metienu. Aiz vārtiem Fjauku Tistovs. Nu, izdodas atgūt rīpu Prizmai. Taču aktīvu presingu Lipsbergs izdara spēku paņēmienu, uz brīdi atgūst rīpu. Tik tiešām aktīvu pēdējās minūtes aizvada abas komandas. Izdodas rīpu noturēt uzbrukumu zonā Monarhiem. Želu Bolsks aiz vārtiem. Vārtu priekšā viens bija Fjauku Tistovs, taču neizdodas viņam rīpu uztvert. Lipsbergs un beidzot atstāja rīpa Prizmas aizsardzības zonu. Uz priekšu dodas Babūrins. Izdara metienu pa vārtiem. Rīpu vārtu priekšā. Nu, ļoti aktīvi abas komandas spēlējušajās pēdējās minūtēs. Pašlaik jau 7 minūtes un 35 sekundes aizdītas. Redzam atkārtojumā Babūrina metienu. Tur uzreiz vārtu priekšā steidz arī Kokļins. Pacīnīties par atlaiku šo rīpu. Taču, nu, Žabatins, kas nospēlēja gan uzmanīgi, uzreiz šo rīpu arī piespieda. Nu, izdodas Monarhiem jau uzvarēt iemetienā.
Lībsbergs ievada rīpa pretinieku zonā, un tur nedaudz nesaprotas ar partneri. Pašlaik rīpa aiz pretinieku vārtiem, taču tur nevienu no monarkiem tūmā nav, varēs Ansis Brikainis to tur piespēlēt tālāk partneriem. Livers Launs neuzvar rīpa, tā atkal pie Brikaiņa. Iesudo Brikainis pats pretinieku zonā, izdara uzmetienu, no tur labi iespēja vārtu priekšā bija vēl divi prizmas uzbrucēji. Un pašlaik izdodas rīpa atgūt monarkiem. Aktīvi presingo prizmas hokejisti. Nu un slīd rīpa pār visam laukumam. Steidz nomainīties abi komandas spēlētāji un Livers Launs dodas uz priekšu. Piespēlē rīpu straupem. Livers Launs pretinieks zonā. Tur ir rīpa Dejus, piespēja Macijevskam vārtu priekšā. Nu neizdodas Macijevskam rīpu uztvert. Straupe. Ierēd rīpu. Pretnieku zonā, tur monarhi var nedaudz to pieturēt, nu tur kļūdās aizsardzībā monarhi, piespēl vārtu priekšā. Jā, nu šādi abas komandas turpinās, tad visai droši, ka jau tuvākajās minūtēs kādēļ no tām izdosies gūt arī otros vārts mačā. Tik tiešām ļoti aktīvs hokejs. Viens uzbrukums sako pēc otra. Jo pašlaik monarhi nedaudz pieturēja rīpu. Acīm redzot uzskatīgi mačs tēmas tomēr nedaudz par augstu viņiem. Fadējevs cīnās par rīpu laukumu stūrī, izdodas paučiem to atgūt. Un dodas uz priekšu Macijevskis. Iesdo pretinieku zonā. Tiek garā par trim pretspēlētājiem, taču tomēr beigās rīpu pazaudē. Pauča, piespēlē uz priekšu Fadējevam, raida Fadējevs arī pretinieku zonā, pašlaik cīņa pie zilās līnijas. Un atgūst arī pa monarhi. Želabovskis, spēcīgs metiens, lido pāri vārtiem. Ivanovs piespēlē uz priekšu Lībsbergam, nu tur pazaudē arī pa monarhi. Petersons steidz pēc rīpas, taču fiksēts tiek pārmetiens. Un ļoti augsts mačs temps šajās pēdējās, nu jau šķiet kādās 5 minūtēs. Taču iemetiens sekos pie Anča sargātajiem vārtiem. Iemetienās Sergejs Durdins un Jānis Petersons. Izdodas šajā duelī pārākam būtu Petersonam. Pašlaik Kristaps apsīts ar rīpu, tālu piespēles priekšu pa gaišu, nu tur monarkiem izdodas rīpu atgūt. Atspēl atpakaļ aizsargam. Brants aktīvi presingo. Tālu piespēles priekšu, ozola ap, piespēle labu vārtu priekšā, nu tur neizdevās Zakam izdarīt metienu. Nu, taču no viņa nulis tik un tā rīpa slīdēja starp Anča Kaisergiem, redzam epizodu atkārtojumā. Un labi iespēja monarhiem panākt 2-1. Nu, un līdz ar to iemetiens Anča sargā to vārtu priekšā. Iemetienā Kaļiņins un Sergejs Durdins. Ozola ap izdara metienu, nu tur vārtu priekšā Zakam vēlreiz neizdevās izdarīt atkārtot metienu. Brikainis piespēlē rīpu uz priekšu, nu tur vienam mokām to uztur. Kāds no prizmas uzbrucējiem. Bogdānovs. Ozola ap, piespēles kreiso malu. Nu, un atskan tiesnešs Filpa, fiksēts tiek pārmetiens. Jā, nu vēl 8 minūtes un 52 sekundes, ko spēlēt šajā periodā. Nu, un kā jau teicu, šādi turpinot, nu, visai drīz viena vai otra komanda gūs otros vārtus. Pašlaik monarhi raida rīpa pār visam laukumam. Brikainis piespēlē rīpa gar labo malu. Nu, tur izkopienā glābi Kaļiņins komandu, labi iespēja būt bijusi Jansonam. Būtībā izgājienā viņš būtu devies.
Un izdodas Monarhiem atgūt ripu, taču piespēlē ar pašu vārdu priekšu, Jansons tur līdz ripai neaizsniedzās. Bapūrins iesado pretnieku zonā. Un izspēl vārtu priekšā labi izdevību Prizmai. Nīks apsīts, rāja drība pretnieku zonā. Nu, tur pirmie pie tās ozolnieki. Nu, un pašlaik rīpa slīd pār visam laukumam, atskan tiesneša svilpa. Un fiksēts tiek kārties pārmetiens. Ja. Redzam atkārtojumā. Nu, ļoti, ļoti veiksmīga aizsardzība darbojās. Apsītis izsit tur rīpu, citā tik tiešām ļoti iespējams Didzim Jansonam būtu bijis tā izdevība doties izgājienā uz Anču sargātiem vārtiem. Prizma uzmetiens pa vārtiem, rīpu vārtu priekšā, taču atgūst to Monarhi. Steidz Monarhi nomainīties. Babūrins izdara metienu. Nu, un tver rīpa aizsargs cimdā Dmitrijs Žabutinskis. Un līdz ar to vēl viens iemetiens Monarhi aizsardzības zonā. Redzam šo metienu atkārtojumā. Jā, nu atgādināsim vien janvārī Monarhi rindām Žabutinskis pievienojās. Iepriekš tomēr komandas pamatvārdsarga funkcijas pildīja Nikolais Žurkovs. Nu, taču kopš komandas Žabutinskis, Žurkovs šķiet spēlējis nav vispār. Arī šokar mačam pieteikis bez Žabutinskis Kārls Zakrevskis. Nu, tikmēr labi iespēja Želbovskim. Izdevās viņam tur divas pretspēlētājas noturētājas savus mugurs, izdarīt metienu pa vārtiem. Uzmetiens no zilās līnijas, arī pašlaik izdosies Ivanovam saglabāt ripu zonā, Leibisbergs. Nu, taču pazaudē tomēr ripu Monarhi. Atgūst to ozolnieki, piespēlē gar vārtiem, labi iespēju Želbovskim, neiesniedz viņš pēc rīpas. Un tur spēku paņēmies pa dēja vispildījumā, taču Monarhu uzbrukums turpinās. No šoreiz gan metiens trāpa slīd, taču arī šobrīd vēl joprojām rīpa paliek. Vēl joprojām rīpa paliek Monarhu aizsardzības zonā vien. Tagad šķiet beidzot fadējumu izdosies izvadīt rīpa ārpustās, Krīzes apsītas dodas uz priekšu. Izdara uzmetienu, nu tur atlets rīpa no slidz, lido laukuma stūrī. Un jau atpakaļ Monarhi dodas. Šoreiz gan Macijevskis piespēl pārtver. Piespēl rīpa Fadejevam. Tur divi pretspēlētāji viņu sagaida laukuma stūrī. Un nu kļūda aizsardzībā, labi iespēja. Nu taču raida rīpa pārvārtiem Fadejevs. Jā, nu labi izdevība Prizmai bija panākt 2-1. Tur Braunt uzmetiens no zilās līnijas, lido garām vārtiem, Brikainis. Nu, ar vēl iepriem ar ripu. Prizmas okejs, tur redzējām vien lidojumā pretnieku metienu atvairīja Žabutinskis. Jā, nu labs. Nepaspēja zāk atstāt uzbrukumu zonu, līdz to atskan tiesneša svilpe. Bet, jā, nu, labs uzbrukums izdevās Prizmas hokejistiem. Lūk, redzam, Livars Lāns pārtar piespēli. Un labi izdevība Aleksandra Fadejevam. Nu, viņš gan šo rīpu raida pāri. Žabutins sargātajiem vārtiem. Nu, vēl nedaudz vairāk par 5 minūtēm atlīdz, ko spēlēt 2. trešdaļā. Livars Lāns piespēlē rīpu pārtanim. Pašlaik cīņa laukuma stūrī, tur Brikainis. Dodas pats uz priekšu. Atstāja rīpu Pētersonam. Pētersons. Nu, izlaužas līdz vārtu priekšai Pētersons. Pats arī tagad izdara metienu. Nu, vien nedaudz garām vārtiem tas lido. Vēl viens metiens Veldes izpildījumā. Pauča. Piespēle uz labo malu Veldzem. Nu, tur nomainās pašlaik Prizmas uzbrucēji, attiecīgi nedevās uz priekšu Elvis Veldze. Tikmēr ozolnieki atgūst rīpu. Sergejs Durdins. Nu, klūp gan Sergejs Durdins uz priekšu.
Kaļiņins tagad arī pacelt tiesnešu roku, būs skaisies vairākums prizmas hokejistiem. Nu, un par pretnieku klupināšanu uz noraidīto suliņu sēžas. Sējuši Edgars, atvainojot Didzis Jansons. Un brīdī, kad līdz trešdais izskanīja atlikuši 4 minūtes 16 sekundes, vienotrais noraidījums šajā periodā. Un lieliski izdevība prizmas hokejistiem izdivirzīties maču vadībā. Jā, nu šis jau astotais noraidījums Monarhiem šajā spēlē. Izdevies prizmas hokejistiem nostāties pretinieku zonā. Izglobi piespēles vārdu priekšu, nu tur piespēlgam bloķēja Jānis Lukaševskis, Macijevskis arī. Piespēles vārdu priekšu, nu dzirdam vienu vārdu stabiņš, glābi Ozolnieka vārtus. Piespēle uz zilo līniju, atpakaļ. Fadejevs. Nu, tur izdodas atgūt Monikiem rīpus, brīdi gan. Nu, taču tagad uz priekšu dodas Ozolnieki. Elvis Želbauskis, labi piespēle vārtu priekšā. Nu, un tur neizdodas Edgaram Libsbergam raidīt rīpu vārtos. Izdevās viņam aizsniegties līdz rīpai, lūk, redzam atkārtojumā. Mainīja viņš līpus lidojumu virzienu, taču, nu, pagalam nesekmīgi rīpa atstāja laukumu. Līdz ar to iemetienas laukuma neitrālajā zonā. Nu, un laukumā Babūrins, Skokļins, Lobačovs. Pretniekiem Sergejs Durdins un Eriks Ozolapa. Pašlaik šķēlēs no zilās līnijas. Vēl nedaudz vairākam minūtes, skatās, kā vairākam atlikusko spēlēt prizmai. Uz priekšu dodas Aleksandrs Babūrins, piespēlē rīpu Kokļinam. Kokļins vēl joprojām ar rīpu. Iesilo pretinieku zonā, atstāj to Lobačovam, atpakaļ Kokļinam. Notur rīpu uzbrukuma zonā apsītis. Arī pašlaik izdodas rīpu noturēt uzbrukuma zonā šoreiz gan Visenam. Nu, taču tagad gan spēcīgi raidīja pārvisam laukumam Monarhi. Vēl 33 sekundes skaliskajā vairākumā. Nu, tur nesaprotas savā aizsardzības zonā mainieki. Uz priekšu dodas Visens. Nu, tur laukums tūrī tiek atbruņots un līdz ar to vēlreiz rīplido pārvisam laukumam. Anš. Meklēkam piespēlēt. Piespēlē Paučem, taču nu tur nepārliek sekmīgi izdodas Paučem šo piespēlu uzsvaru, gandrīz viņš pazaudē rīpu. Nu un laukumā atgriežas Didzis Jansons, abas komandas spēlē pilnos sastāvos, vien nedaudz vairāk par divām minūtēm atlicisko spēlēt, taču neveiksmīgi Paučes piespēle, fiksēts tiek pārmetiens. Līdz ar to iemetiens sekos prizmas hokejas aizsardzības zonā. Nu, pašlāk redzam atkārtojumā un skaidrs kā vairākuma izspēle prizmas izpildījumā, nu, gan aktīvi viņi darbojās. Taču izvirzīties vadībā tomēr nespēja. Nu, pašlāk cieņa pie laukuma apmals. Veldze raidrība gar bortu, tur Kokļins ar to. Piespēle uz priekšu, Jansons rīpa pārtvar. Raid to laukumu stūrī. Nu, nebūs viņš pirmais pie šīs rīpes, taču vēl pacīnās. Kriss apsītis. Dodas apsītis uz priekšu, taču arī pazaudē rīpu. Cīņa laukuma vidzzonā, Pētersons. Sidurenko uz piespēles priekšu Fjauktīstavam. Nu, netiek līdz metienam Fjauktīstavs, taču uz priekšu dodas prizma. Kārlis Brāns apspēlē divus pretspēlētājus. Nu, un redzam vienā grūtībām Žobatinskim izdodas šo metienu atvairīt. Pašlāk redzam arī atkārtojumā, izdevās tur apspēlēt aizsargu. Nu, un diezgan gan bīstams metiens izdodas Kārlim Brantam, prizmas kapteinim. Vēl minūtu un 20 sekundes atlicis to spēlēt šajā periodā. Un arī šoreiz iemetienā pārāk prizmas hokejs, uzreiz metiens no zilās līnijas, atgūst rīpu Monarhi, Livars Lāns,
Un taču atskan tiesneša švilpa. Iemtiens būs, iemtiens sakos Prizmas aizsardzības zonā. Pauči iemetienā. Nu, taču pat šajā, tajā pārāks ir Edgars Lipsbergs. Lipsbergs ar ripu. Ies no pretnieku zonā, atstāju ripu Želbovskim. Spēcīgs metiens no zilās līnijas tiek bloķēts. Pašlaik Kaļīņins teica pēc ripas cīņu pie laukuma apmales. Nu, tur izdodas ripu vēl uz brīdi saglabāt Fjaukta istovam, taču pašlaik Livars Lāns izdara spēku paņēmienu atgūst ripu. Pārtver ripa Brikainis, ievada to pretnieku zonā, nu, taču nebija tur, kam piespēlēt šo ripu. Fjaukta istovs. Cīņa aiz vārtiem. Nu, tur gan Lukaševskis pašlaik krītis, taču Fjaukta istovs turpina cīņu. Nu, neizdodas viņam izcīnīt šo ripu. Taču tur vārtu priekšā ripu atņem Edgars Lipsbergs. Nu, līdz metienam gan monarhi netiek. Un nu jau Prizmas uzbrukums. Piespēles vārtu priekšu. Ozo lapa. Nu, un dzirdam atskan signāls, līdz ar to otrā trešdaļa noslēgusies. Un tik ļoti aizraujoši sniegumi pašlaik rāda abas komandas daudz uzbrukumu. Un pretēji pirmajam periodam maz noraidījumu. Taču jā, atcerēsimies, jau periodu ievadā izdevās. Livaram Lānam ar skaistu metienu no zilās līnijas panākt viens pret viens. Nu, un tas pašlaik arī viss redzēsim, ko komandas iespējas trešajā periodā. Sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā BSN, Dermatize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolei un muskuļa masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējiet par savu veselību. Brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu. Tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīvs, alus dieva cienīgs alus. Gritamīns sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamīn vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumu funkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis. Dinamo juniors hokejs ar ripu 3-2 uzbrukums. Šešļaņikavs metiens un izdodas Šešļaņikavam atklāt maču rezultātu. Jā, nu pēc šīs piespēles Šešļaņikavs rādīja metienu pa vārtiem un tur ripu tomēr izslīdēja caur Reiņa Repšas kaisargiem. Nu, tikmēr ar ripu rīdzinieki centīsies ievadīt kārtī uzbrukumu. Turpat gan viduszonā ripu pazaudē, Artjums Ogorodņikavs ar ripu pašlaik
piespēle Demeteram. Demeters vārtu priekšā, skaista apspēlē Māriju Učeru un panāk 2-1. Izdodas Zemgales hokejistiem izvirzīties vadībā, kad pirmajā periodā spēlēts 11 minūtes un 3 sekundes. Gricinskis raidīja pretinieku zonā. Nu, tikmēr rips lēnā garā slīd pār visam laukumam. Samofālovs metiens un arī vārti. Izdevās pretinieku zonā rīpu izcīnīt rīdziniekiem, sekoja piespēle un lielisks Iegora Samofālova metiens. Izdodas rīdziniekiem atgūt vadību, panāk 2-1. Un precīzi metienu izdarīja Iegors Samofālovs, jau otro reizi šajā mačā pārspēts tika Reins Repšs. Tikmēr ļoti ātrā tempā pretinieku vārtu virzienā rāvās Artjoms Ogorodņikovs, tika gan vārtu priekšā apturēts. Pašlaik cīņa tovējā laukuma stūrī, tur aploks, piespēl Demeteram. Un Demeteram jau otrais vārdu gums šajā spēlē. Nu, pagājuši 25 sekundes un izdodas Jelgavniekiem panākt izlīdzinājumu 2-2. Jā, nu un šo uzbrukumu ievadīja neviens cits kā Artjoms Ogorodņikovs, komandas kapteins, ļoti ātrā tempā, iesadoja pretinieku zonā. Vēl 3 minūtes un 18 sekundes šajā periodā, ko spēlēt. Tik tiešām ātri aizgājas šis otrā trešdaļa. Rihards Remiņš apspēlē 2 pretspēlētājus un vārti izdodas gūt Remiņam vārtus. Panāk 3-2. Jā, nu brīdī, kad līdz otrās trešas izskaņē, vien nedaudz vairāk pa 3 minūtēm, pašlaik redzam atkārtojumā, ripa lido vārtos. Jā, nu kā jau iesāku, būtu ļoti svarīgi rīdziniekiem šīs pēdējās minūtes izmantot, lai atgūtu Neišķird Konišēvs. Labi izdevība! Un gūst vārtus Konišēvs, panāk 3-3. Jā, nu arī pašlaik vien mazāk par pusminūtu vajadzēja rīdziniekiem, lai atgūtu Neišķirtu. Līdzīgi kā iepriekš Jelgavniekiem vajadzēja 20 sekundes, pašlaik rīdznieki tika galā pusminūtes laikā. Nu, neizdodas saspēlēties savā starpā veicīgi rīdziniekiem. Tur Rens Demeters izdara metienu, ripu vārtu priekšā. Nu, neizdevās Remiņam raidīt ripu tukšajos vārtos. Labi izdevība bija Jelgavniekiem. Piespēle vārtu priekšā. Un izdodas gūt vārtus Reinim Demeteram, hat-trick Reinim Demeteram, un Zemgales hokejs panāk 4-3. Pašlaik trešajā periodā aizdīts 11 minūtes un 11 sekundes, pašlaik redzam atkārtojumā šo epizodu. Nu, redzam, Rihards Remiņš, tālāk piespēl vārtu priekšā Demeteram. Un precīzi raidījums vārtu augšajā stūrī. Nu, izdevāsim šokar izcīnīt uzvaru, gan saspringt cīņu, pašam 3 vārti. Kā vērtēji šodienas panākumu? Neko, nu, vairāk jau nebūtu, ja tik saspringt spēle, ja nebūtu tās paviršās kļūdes. Tas jau vienko, un paldies partneriem, jo jau bez viņiem jau nekā nebūtu. Nu, 3 reizes Māri Jučeru šokar pārspēja, taču nu, Jučers tiešā nu, virkne epizode glābi rīdznieku vārtus. Tas arī visticamāk ir iemesls, kādai spēle bija tik saspringta un emocionāla. Vienozīmīgi, protams. Mājas ļoti, ļoti augstas klases vārtsargs ir. Vienmēr es gribēju esmu pārspēt, bet nu, šoreiz kaut kā paveicās labāk nekā vienmēr. Nu. Kad pēdējo reizi atzīmējies hat-trick pats atceries? Tā tieši nepateikšu, bet daudz gadus apakaļ. Nu. Varbūt jauniešos, bet nu, tā. Vai iepriekšējais zaudējums arī emocionālā spēlē līdzīgi kā šodien, nu, sapurināja komandu? Tas jau bišķiņ tā kā iedot bišķiņ pārdomas, tā kā, nu, neiziet ar tā. Pēc tādas spēles jau, protams, ka gribas vienmēr vinēt un tad lielāka motivācija. Zaudējums ir 3-4, tomēr mača gaitā izdevās gan ilgi būt arī vadībā, gan ilgi noturēt Neišķirtu. Un kādai trešajā periodā tomēr Jelgavniekiem novēcās, bija pelnīts šis zaudējums? Nu, es teiktu, ka nē, jo labi spēlējām trešajā periodā, tiešām labi cīnījāmies, metieni bija. Viņu zonā spēlējām, bet kaut kā atkal nepaveicās iemest. Labi bija cīnījāmies, bet nu, nepaveicās šoreiz. Nu, Māris Jučers, nu, par spītri mielaistiem vārtiem, nu, tik tiešām bija komandas balsts šovakar. Virkne epizodes glābi komandas vārdus. Kā ir spēlēt, ja Māris Jučers savu vārtos? Nu, Māris ļoti labi dara savu darbu un ir droši sajūta, ka ar viņu spēlē tiešām. Var paļauties uz viņu, kā saka, daudzās epizodēs. Nu jā, jums ir vairāk zaudējumi pēc kārtas sanākuši. Ko mainīsit tālāk? Kas jums jāmaina, lai atgrieztos pie uzvarām, pie panākumiem?
Es domāju, mazāk noraidījumu jātaisa. Un tā jau būs labi. Jāturpina cīnīties, kā mēs cīnāmies tagad, un būs labi.
Atgriežamies Volo ledushalē, kur nu pēc neilga brīža atsāksies trešais periods cīņā starp Rīgas Prizmu un Monarhs vienībām. Nu, un ja atceramies, tad pirmajos divos periodos abas komandas tik tiešām rādījuši ļoti aizraujošu cīņu. Nu, ja pirmajā periodā pamatot to varēja skaidrot ar ļoti daudziem noraidījumiem, tad otrajā trešajā abas komandas tik tiešām nežēloja savus spēkus, ļoti bieži apdraudēja pretinieku vārtus. Nu, un rezultāts pašlaik 1-1. Pa pirmajā periodā izdevās mača rezultātu atklāt Ērika Mūzo lapam, taču otrajā trešajā ar precīzu metienu no zilās līnijas, skaidrs, ko vairākumu realizēja Livars Lāns. Nu, un redzēsim, nu, skaidrs, ka abas komandas regulāro čempionātu vēlētos noslēgt ar uzvaru. Skaidrs, ka ja uzvar Prizmas hokejisti, viņiem vēl ir iespējas pacelties pa vienu vietu augstāk, ieņemt otro vietu un cīņu par Latvijas čempionu titulu sāks vienu no pusfināla sērijām. Nu, tikmēr, noteikti par ceturtdienu fināla cīņām domā jau arī Monarhs spēlētāji, viņiem pretī stāsies Dinamo juniors vienība. Un viņi atceramies, tad, nu, lai cik neveiksmīgi otro sezonas pusi nebūtu aizdījuši juniori, nu, rudenī nemaz netika viegli Monarhiem klājās pret viņiem. Vairākās savstarpējās spēlēs pārāki bija tieši juniors spēlētāji. Nu, un arī šajā play-off cīņā, kad spēles tiks aizdīts pēc nu, nedaudz intensīvāka kalendāra kā regulārajā sezonā. Nu, redzēsim, iespējams tieši fiziskā izturība būs tā, kas ļaus sērijai būt krītni interesantākai. Bet tikmēr mačs ir atsācies, izdevies ir Monarhiem atgūt rīpu, pašlaik to Lukaševskis. Raid to dziļi pretinieku zonā, tur pirmais pēc tās būs Krists Apsītis. Nu, Raidiņš ārpus aizsardzības zonas, taču tur uzreiz Monarhi rīpu atgūst. Lukaševskis. Nu, tur piespēja uz labo malu, tur gan Lipsbergs līdz ripai visnotaļ tālu no ripas palika. Pašlaik jau Visens ievad uzbrukumu. Nu, un ievad to pagalam nesekmīgi. Fikstēts tiek pārmetiens. Paliek laukumā Prizmas hokejisti, taču nomainās Monarhu uzbrucēju virknējumi. Un jumtinās stājas Sergejs Durdins. Pārāk zinu šajā jumtinā Dāvis Straupa, Krists Apsītis pašlaik ar ripu. Un izdara spēcīgu metienu pie atlākušās ripas pirmie Prizmas hokejisti. Fadējevs piespēja uz zilo līniju. Nu, tur Macijevs gaidīja ripu vārtu priekšā, taču ripu nonāca laukuma stūrī. Durdins. Durdins dodas uz priekšu, netiek garām diviem pretspēlētājiem. Un nu jau Kokļins izdarīja metienu, tos gan arī tika bloķēts. Un tiek atbruņots Kokļins, Bogdanovs piespēlē ripu tālāk uz priekšu, atgūst ripu Prizma. Kokļins. Nu, tur neizdodas Kokļinam piespēle. Raid ripu pretinieku zonā Lobačovs. Tur gan pirmais pie tās Gončaruks nonāk. Nu, cenšās Babūrins presingot. Tālu piespēles priekšu, nu un daudz netrūk, lai Didis Jansons šo piespēli arī uztvertu. Taču Prizmas hokejisti ir atpakaļ Žabutinska vārtu priekšā, tur arī metiens Babūrina izpildījumā. Vēl viens metiens arī vārtu priekšā, nu nebija tur neviena no Prizmas hokejistiem, kas varētu izdarīt atkārtotu metienu. Ieraida ripu pretinieku zonā Drelings. Un Jānis Pētersons, no kluba gan Jānis Pētersons. Nebija vēl paspējuši aizsardzību atgriezties Monarhu spēlētāji. Pizāns. Aktīvu presingo Veldze. Pašlaik gan Pizāns pietur ripu. Lībsbergs. Jā, nu skaidrs, ka šajā periodā abas komandas spēlēs nedaudz piesardzīgāk, tomēr rezultāts ir neizšķirts. Nu, un viss ļoti droši, ka jebkurš vārdu gums var izšķirt arī maču likteni.
Lai gan, ja paskatāmies uz komandu iepriekšējām piecām sastarvajām spēlēm, tad, nu, pagaidām šī viennozīmīgi ir mazrezultatīvākā no tām, jo, nu, nevienu reizi mazāk pa septiņiem vārtiem komandas nav guvušas, pašlaik vārti ir gūti 1-2. Nu, tikmēr fiksēts, cik pārmetiens, iemetiens sekos Prizmas hokejas aizsardzības zonā. Iemetienā Pētersons un Lipsbergs. Palūdz tiesnesi nomainīties Pētersonu. Nu, iemetienā pārāk Monarhi, taču tur nu, nepārliek pārliecinoši nospēlēs Žela Bolsku. Šoreiz gan ar gaisa aizstiept nūju no tur ripu zonā. Nu, taču fiksēt jātiek spēle ar augstu paceltu nūju. Iemetienas sekos neitrālajā zonā. Jā, nu Zemgales hokejs savu pēdējo spēli šajā regulārajā sezonā aizdīs vienu rīt, kad mērosies spēkiem ar Dinamo juniors hokejistiem. Attiecīgi, ja Prizmai šodien izdodas uzvarēt, tad, nu, viennozīmīgi viņiem vēl jāgaida rītdienas mača rezultāts. Līdz brīdim, kad viņi skaidrs zinās, attiecīgi to, vai viņi turnīru noslēdz otrajā vai trešajā vietā. Nu, tikmēr Kurbats jau ir izcīnījis Latvijas čempionu titulu jau pirms iepriekšējās spēles. Tika pasniegts viņiem kaus, nu, un ļoti iespējams tas arī bija iemesls, kādēļ piedzīvoja Kurbats hokejists zaudējumu piekāpās Zemgalē. Pašlaik Prizmas hokejists raidi pār visam laukumam, tur Gončaruks to tver. Piespēlē arī Bogdanovam. Bogdanovs jau tālāk tos priekš, gar zilo līniju. Nu, nesprecīzi saspēlējis Monarhi uz priekš dodas Prizmas hokejisti. Nu, taču neizdodas uzbrukuma zonā nokturēt rīpu Prizmai. Nākamais mēģinājums. Labi. Nu, tur arī mētiens par Žabotīnsku vārtiem. Rīpa Lepriem Žabotīnsku vārtu priekšā. Nevien gan no Prizmas hokejistiem tur nebija Durdins. Piespēlē tālāk Ozolapam. Un vienīgais vārtu, ko autors Monarhu rindās šajā spēlē, Mats Jēvskis. Un rīpa jau pie Pavadējeva. Atstāja rīpa Mats Jēvskis. Oj, un ļoti labi izdīvi Macijevski, un tur pat vārdu priekšā atlica rīpa. Un vien pāris centimetri pietrūka šim pieredzējušajiem Latvijas izlases uzbrucējiem, lai gūtu vārtus. Un tikmēr vēl viens spēcīgs metiens, nu un šoreiz rīpa atcēla laukumu. Lūk, redzam atkārtojumā, Fadejevs atstāja rīpu Macijevskim, turpat rīpa paliek vārtu priekšā, nu, un tik tiešām gar pašu vārtu līniju slied rīpa. Nu, un iemetiens pašlaik neutrālajā zonā, tur Edgars Lībsbergs un Elis Veldze. Nu, pārāk zin šajā duelī ir Lībsbergs. Eduards Ivanovs ar rīpu, pašlaik to pietur. Tālu piespēles priekšu. Nu, un pārmetiens gan netiek fiksēts. Kokļins. Piespēle rīpa Lobačovam. Tā. Nu, tur gan izdodas Ivanovam rīpa atgūt. Lido rīpa gar pašu soliņu. Laukumu gan neatstāja. Atspēle aizsargam. Un uz priekšu dodas Elvis Želbovskis. Pazaudēja gan rīpu. Un pretuzbrukums. Nu, neizdodas piespēle. Tur četri trapi ir diviem pretuzbrukumā. Pat varēja doties Prizmas hokejisti. Un veiksmīgi piespēle. Labi iespēle Lobačovam. Jā, un tik tiešām. Labi iespēja komandas rezultīvākajiem spēlētājiem Viktoram Lobačovam. Panāk 2-1. Viņš šo zonu guvis 15 vārtus. Viņa kontā arī 20 rezultīvas piespēles. Nu, un iemetienā pašlaik Sergejs Durdins un Kārlis Brants. Izdodas Monarhiem rīpu izcīnīt. Pašlaik gan cīņa laukums tūrī turpinās. Durdins piespēles priekš Ozolapam. Nu, neizdodas Ozolapam rīpu uztvert. Durdins saglabā rīpu uzbrukuma zonā. Piespēlējas vārtiem. Vārtu priekšā Zaka. Zaka pašlaik ar rīpu atpakaļ Ozolapam ar neizdodas. Diemžēl rīpu uztvert. Gončaruks.
Nu, tur Zakas teica pēc rīpas pašlaik. Un neizdodas uzbrukuma zonā saglabāt arī pozolniekiem, no jau prizmas hokejas dodas pret uzbrukumā. Tur Elvis Veldzerāja grib pretinieku zonā. Pašlaik cīņa aiz vārtiem, Durdins atgūst rīpu. Un tur labi presingo Jānis Petersons. Žabutinskis pašlaik pagrūž Petersonu tālāk no vārtiem. Nu, visnotaļ neapmierināts, jā, ir šis pieredzējušais vārtsargs. Taču aktīvi darbojās Petersons, pārtvēra piespēli. Metienu gan īsti neizdarīja, taču tomēr aizbīdīja ripu līdz pretinieku vārtiem. Un vēl viens iemetiens Monarhu aizsardzības zonā. Nedaudz pasteicis tur Sidorenkovs. Uzvar iemetienā prizmu, uzreiz sako metiens pa vārtiem. Piespēles vārtu priekšu, nu tur neļāva Drelings uztvert piespēli kādiem no prizmas aizsargiem. Livars Lāns pašlaika ripu. Piespēlē tos priekšu, nu taču Aldis Pizāns piespēlē pārsvaru, steidzis priekšu, Livars Lāns atgūst ripu. Jansons notur ripu uzbrukuma zonā ozolnieki, piespēles vārtu priekšu. Nu un gaisā ripu tver Henrijs Anšs. Un līdz to vēl viens iemetiens prizmas hokejas aizsardzības zonā. Un laukumā nāk Elvis Želubovskis un Edgars Lipsbergs, tāpat arī Fejauk Tistovs. Iemetienā Lipsbergs. Un pārāk zināt šī iemetienā ir Dāvis Straupe. Un pārtver ripu Lipsbergs. Želubovskis centās uzreiz piespēlēt ripu uz vārtu priekšu. Tas gan neizdodas, tāpat arī vārtu priekšā nevienu no partneriem Lipsbergam nebija. Mats Jevskis ieraida arī pretinieku zonā. Lukaševskis piespēles priekšu Lipsbergam. Nu jau tālāk Fejauk Tistovs skaisti piespēle un neizdodas. Neizdodas izmantot šo situāciju līdz galam ozolniekiem. Mats Jevskis nu jau ripu apspēlē pretspēlētāju. Nu taču turpat arī tomēr metienu īsti izdarīt nevarēja. Un saņem grūdienu mugurā Želubovskis. Pietur ripu Želubovskis, nu jau Ivanovs steidz nomainīties Monarhs spēlētāji. Prizmas hokejs to jau ir paspējuši izdarīt. Un Bogdanovs ievada uzbrukumu, piespēlē ripu tālāk Durdinam. Un atgūst ripu Prizma. Spēcīgs labačo metiens ripu vārtu priekšā. Un vēl joprojām ripu nav piespiesta. Lobačovs. Metiens, nolūst metiens, tiek bloķēts. Nu, un izdodas Monarhiem beidzot tikt arī ārā no savas aizsardzības zonas. Labi iespēja bija prizmas hokejistiem. Pašlaik Durdins mēģināja piespēlēt ripu Bogdanovam uz vārtu priekšu. Tas īsti neizdevās. Un no jau 2-1. 3-2. Kokļins. Nu, viena grūtībām atvēra Kokļina metienu Dmitrijs Žabotīnskis. Un tur spēka paņēmiens Lipsberga izpildījumā atgūst ripu Monarhi. Taču notur uzbrukuma zonā ripu Prizma neizdevās Lobačovam piespēle. Tā tika pārtverta. Jā, un ar vienu aktīvāk arī pašlaik sāk spēlēt abas komandas. Būtībā šobrīd, kad vien līdz trešā perioda beigām ir 11 minūtes. Abām katru vārtu būs ļoti nozīmīgi. Tikmēr tur efektīgi spēku paņēmies Jāņa Petersona izpildījumā. Nu un pašlaik atskan tiesneša švilpa, 2 minūtes uzlaiks Monarhu svinībai. Un par pretnieku klupināšanu noraidīts tiek Drelings. Un nu, liek teikt, ka šī ir tik tiešām lieliski iespēja prizmas hokejistiem izvirsīties maču vadībā. Jā, nu, ja paskatāmies, tad, nu, 1-6 soda minūtes pašlāk nopelnījuši prizmas hokejisti, tur pretī jau 18 soda minūtes, 18 soda minūtes uznāk Monarhu svinībai, jā, nu, pašlāk redzam uz 5 minūtes, uz tablo parādīts bija 5 minūtes Drelingam, nu, pašlāk gan, jā, pašlāk tomēr tiek uzlikts 2 minūtes. Attiecīgi, 2 minūšu skaitskais vairākums Prismai, izdodas uzvarēt iemetienā.
Macijevskis piespēlē ripu straupe, metiens no zilās līnijas lido pārvārtiem, Macijevskis. Iepriekš tik tiešām labi piespēlē, tur bija straupem. Padējās atstāja ripu Macijevskim. Straupe. Un bloķēts tiek straupes metiens. Vārts stabiņš dzirdam atskan. Nu, neizdodas monarkiem raidīt ripu ārpus savas aizsardzības zonas. Nu, un šoreiz gan ar augumu bloķē piespēle Lukaševskis un uz priekšu dod Želbovskis. Centās tur nopelnīt skaitlisko vairākumu, tas viņam neizdodas. Un Ozolapa pārtvar ripu. Ozolapa 2-1 izdodas. Ērkam Ozolapam panāk 2-1 skaitliskajā mazākumā. Un jau otrie vārti, šajā mačā Ozolapas kontā. Un pašlaik, kad trešajā periodā aizdītas precīzi puse. Ļoti, ļoti nozīmīgs vārtu gums Ozolniekiem, kā jau teicu, katru vārtu šajā trešajā periodā ir ļoti svarīgi. Nu, taču Prizmas hokejistiem vēl ir gan daudz laika, lai atgūtos. Galu galā vēl vairāk nekā 11, vēl vairāk nekā minūti. Prizmas hokejas spēlē skaitliskajā vairākumā. Taču skaistus vārdus gūst Ozolapa. Izmanto pretinieku kļūdu saspēlē. Nu, pašlaik redzam, tur ir galveno tiesnes diskutē Mihails Kokrins. Nu, skaidrs, ka neapmierināti Prizmas hokejisti. No, mačs turpinās. Uzlanāk ar ripu. Raid to pār visam laukumam. Macijevskis aiz vārtiem, turpat arī Ozolapa. Nu jau uz priekšu dodas Livers Lāns, piespēlē ripu Beldzem. Kokļins. Nu, un neizdodas uzbrukuma zonā noturēt ripu Prizmai. Tur nesakmīgi savā starpā saspēlējis Prizmas hokejists savā aizsardzības zonā. Vēl 40 sekundes skaitliskajā vairākumā. Raida ripu dziļu laukumu stūrī. Kokļins. Nu, un arī pašlaik Feoktistovs atgūst ripu. Spēcīgs šķēliens raida ripu pār visam laukumam. Un jau kārtējo reizi mēģinās uzbrukumu ievadīt Prizma. Iekļūst pretinieku zonā. Baburins. Nu, tur cīņā aiz vārtiem prasmīgāki monarki, taču notur ripu uzbrukuma zonā Prizma. Nu, un pašlaik slīd ripu ārpus monarka aizsardzības zonas, pietur ripu Želbovskis. Un jau tūlīt laukumā atgriežas Drelings, abas komandas jau pašlaik spēlē pilno sastāvos un centās Ivanovs piespēlēt ripu Drelingam. Nu, taču tās neizdevās, fiksēts tiek pārmetiens, protestē, protams, monarka Soliņš. Uzskatu kaut, ka piespēles brīdī Drelings vēl nebija izlidojis uz laukumā. Nu, taču tiesneši liek teikt, ka lēmumu nemainījam, tiens sekos Žabutinska aizsardzību, Žabutinska vārtu priekšā. Nu, Libsbergs un Kārlis Brants iemetienā. Izdodas Libsbergam būt pārākam, Ivanovs ar ripu. Tur Kārlis Brants aktīvi presingo, izdara spēku paņēmienu, taču Ivanovs ripu vēl saglabā. Nu, atkal piespēles priekš, nevien no partneriem tur nav. Vēl 8 minūtes un 22 sekundes atlicis, ko spēlē pamatlaikā. Nu, taču tikmēr fiksēta tiek zona, jau ten sakos neutrālajā laukuma vidusdaļā. Jā, nu atgādināsim iepriekšējās 5 savstarpējās tikšanās reizēs. Uzvaru svinēja Prizmas hokejisti. Nu, un tieši Eriks Ozolaba bija tas, kurš pēc iepriekšējās spēles mums atzina intervijā, ka nu nav Prizmas hokejisti neuzvarami. Un skaidrs, ka to šodien laukumā Ozolnieku vēlas arī apliecināt. Un pašlaik tas viņiem ir izdevies gan sekmīgi. Tiesa līdz maču beigām vēl ir daudz laika. Vēl viss var mainīties. Prizmas hokejs dodas uzbrukumā. Metiens lido garām vārtiem. Kriss apsīt, no tur ripu uzbrukuma zonā, straupe. Nu, neizdodas straupēm, tur laukums stūri uztver ripu, no jau uz priekšu dodas Sidurenkovs.
Iesno pretnieku zonā Sidorenkovs, taču vēlreiz fiksēt tiek zona. Arī šoreiz tur pasteidzās Ābūliņš. Līdz ar to iemetiens laukuma neitrālajā zonā. Laukumā Lipsbergs. Un arī šoreiz pārāk Monarhi iemetienā. Jānis Lukaševskis piespēlē ripu tālākus priekšu, tur Fjauka Tistovs rāda ripu dziļu pretnieku zonā. Pirmais pie stāvs Brikainis. Un nu jau uz priekšu dodas Prizmas hokejisti. Tur Žabutinskis iestaisās ciņā aiz vārtiem. Notur pašlāk vēl ripu uzbrukumu zonā Prizma. Nu jau Želbovskis piespēlē ripu uz priekšu Lipsbergam. Lipsbergs lielā tempā dodas aiz vārtiem. Un mēģinā izspēlēt ripu vārtu priekšā, tur neviena no partneriem nebija. Žabutinskis iesaistās ciņā, Ivanovs. Jā, nu pašlaik neizdodas Žabutinska vārtus atbraudēt Prizmai. Skaidrs, ka vēl viņiem lielu labu iespēju. Tiek garām aizsargam Kokļins, piespēlēja tur ripu Lānam, taču nu, neizdevās Lānam izdarīt metienu. Nu, un pavisam nelaikā noraidījuma nopelna Prizma. Uz noraidīto suliņu sēdīsies Mihāls Kokļins. Nu, vien trešais skaitliskais mazākums Prizmas hokejistiem nāk. Nu, tik tiešām galīgi nelaikā, ņemot vairāk, ka līdz pamatlaika izskaņai pašlaik 6 minūtes un 42 sekundes. Labi iespēja Monarhiem gūt trešos vārtus. Nu, un šķiet, ja izdosies uzvaniekiem gūt trešos vārtus, tas jau lielā mērā izšķirs šī maču likteni. Izdodas viņiem uzvarēt iemtienās spēcīgas Bogdāno metiens. Nu, taču izdodas Aņšam ar šo metienu tik galā. Nu, un vēl viens iemtiens. Atājās Sergejs Durdins. Iemtienāja pārāks Bogdānovs. Piespēlē ripu Gončarukumu. Nu, neizdodas ar Gončarukumu ripu uztvert. Ripu atpakaļ pie Gončaruka. Piespēlē to Durdinam. Gončaruks, Bogdānovs, spēcīgs Bogdānovs metiens. Nu, un arī šoreiz Anša šo metienu tiek galā. Vien 25 sekundes pagaidām skatiskajā vairākumā aizdīts. Jau divi spēcīgi Bogdānovs metieni no zilās līnijas. Nu, un vēl ir priekšā laukumā paliek Durdins un tas pats virknējums Monarhiem. Un arī trešo reizi pēc kārtas pārāks iemetienāja Durdins. Bogdānovs ar ripu. Nu, un tur neizdodas Bogdānovam noturēt ripu uzbrukumu zonā. Un Macijevskis jau pret uzbrukumā. Atgūst ripu uz zolapu. Uz priekšu dodas Durdins. Nu, nedaudz pie tur ripu Durdins. Sagaida partneris Bogdānovs. Rāda, ka metiks piespēlē ripu Gončarukam. Tur vārtu priekšā aktīvi cīnās uz zolapu. Traucē redzamību vārtsargam. Zaka piespēlē ripu Durdinam. Durdina metiens. Gončaruks notur ripu uzbrukumu zonā. Ripu pie Gončaruka. Piespēles priekš Durdinam. Durdins jau piespēlē ripu tālāk aiz vārtiem Zakam. Aiz vārtiem uz zolapu. Bogdānovs. Mazāk minūtu atletisko spēles skatās kā vairākumā uz zolniekiem. Uz zolapa. Zaka ripu. Nu, izdara metienu Zaku, tur vārtu priekšā vēl vairāk uzvalnieku uzbrucēji. Neizdodas gan nevienam no viņiem tik pie rīpas, taču nu, jau pretuzbrukumā dodas Monarhi Macijevskis. Nu, tiek apturēts Aleksandrs Fadejevs, neizdodas viņam tik līdz metienam. Neizdodas viņam arī piespēlēt rīpu Macijevskim. Vēl 24 sekundes skatās, ka mazākumā, nu, tur mēģinā izdarīt piespēlēt priekšu Lobačovam Livars Lāns. Piespēlē gan tik bloķēta. Eduards Ivanovs piespēlē rīpu Želbovskim. Želubovskis. Un piespēlē tālāk ripu Lipsbergam. Neizdodas gan pretnieku zonā ielausties Monarhiem. Nu, un pašlaik laukumā atgriezis Mihails Kokļins. Vēl 4 minūtes un 35 sekundes, ko spēlēt. Nav daudz laika Prizmas vienībai. Baburins centās ievadīt ripu uzbrukumu zonā, taču prasmīgā aizsardzībā darbojās Ivanovs. Neļāva viņam to realizēt. Ivanovs piespēlē ripu uz priekšu Lipsbergam. Livars Lāns uztver ripu.
Lībsbergs atgūst Rīpu 1-2 pretspēlētājiem. Nu, tur nevien no partneriem nav, pašam jātiek galā ar Lībsbergam. Atgūst Rīpu Lobačovs. Nu, jau mazāk par 4 minūtēm atlītus, ko spēlē pamatlaikā. Pietur Rīpu Lobačovs. Nomainās Prizmas hokejisti. Nu jau mēģina uz priekšu doties Prizma. Pazaudēja Rīpu vārtu priekšā Žabutinskis, centās to gaisā tvert. Nokrīt viņam tā aiz muguras. Taču aizsardzībā uzmanīgi spēlē Sidurenkovs. Pašlaik Sidurenkovs ar Rīpu raida to pār visam laukumam un pārmetiens. Jā, nu nedaudz haotiski aizsardzībā nospēlēja Monarhi. Pirmkārtām jau Žabutinskim pazaudējot Rīpu. Redzam šo epizodu atkārtojumā. Un par laimi Monarhs spēlētājiem nevienu no Prizmas hokejistiem turpat nebija. Izcīna Rīpa Pizāns. Piespēlē to tālāk Jansonam, atstāja uzvalnieka aizsardzības zonu Rīpa. Un vēl 3 minūtes un 10 sekundes, ko spēlēt. Pārtvar piespēle Lībsbergs. Pētersons. No Rīpa Gončarks, tur Pētersons, laukuma vidusdaļā klupa. Aktīvi pretī nospēlēja divi pretspēlētāji. Gončarks pietur Rīpu. Nu, skairis, ka neko uz priekšu īpaši nesteigsies pašlaik Monarhi. Bogdānovs. No, un fiksēts ek pārmetiens. Viss notiek nesaprotami, nospēlēja Monarhi. Jā, nu un pašlaik atgādināsim, ka jau sestdiena sākas cīņa par Latvijas čempionu titulu un sākas cīņa uzvalniekos, kad pulkstens 3.45 translēsim pirmo ceturdaļu fināla sērijas spēli starp Monarhiem un Dinamo juniors hokejistiem. Un tikmēr pašlaik spriekšdodas Ozola, praidrīpais pretnieku vārtiem. Tur Durdins cīnās par Rīpu, neļauj pretiniekiem to atgūt, neļauj viņiem sākt uzbrukumu. Nu jau tūlīt būs atlikuši vien 2 minūtes, ko spēlēt pamatlaikā. Labi piespēja Durdinam. Nu, taču glābi. Glābi Prizmas vienība Henrijs Anšs. Jā, nu pavisam maz laika. Pavisam maz laika atlicis Prizmai. Labi piespēle vārtu priekšā. Metiens tur līdz metienam gan netiek Monarhi. Lībsbergs. Nu, saukšās jau pēdējās 2 minūtes 3. Periodā. Atgūst Rīpu Prizma. Nu, taču tālu piespēles priekšu, visnotaļ neprecīza. Nu, jau tā, nu, arī pie Žabutīnskā, aktīvi presingos Straupa. Tur pat cīņa iesaistījās arī Macijevskis, taču neizdevās viņiem divu tā arī patņemt. Nu, jau Macijevskis pārtērfa Dējos Rīpu, Macijevskis. Nu, bloķē Ivanovs šo metienu ar slīdu šķiet. Un, nu, jau Ozolnieku pretuzbrukums 2-1 pie Lībsbergs. Un vēl arī vārti, 3-1 panāk Ozolnieki. Skaista izspēle, skaists pretuzbrukums, raida Edgars Lībsbergs Rīpu vārtu augšajā stūrī. Gūst jau savus 18. Vārtus sezonā. Nu, un pašlaik vēl minūte no 21 sekundi līdz mača beigām. Šķiet ar to, šī mača liktenis arī ir izšķirts. Un, visbeidzot, pēdējā abu komandas savstarpējā tikšanās reizē regulārajā čempionātā būs izdevies Monarhiem pārspēt Prizmas hokejistus. Drelings dodas uz priekšu. Nu, rezultīvs piespēlēs Žalbovskim un Pieauktīstavam. Tikmēr pacēlt tiesneša roka būs skaitliskais vairākums Prizmas hokejistiem. Un
Nu, uz noreidu to soliņu sējuši Saldis Pizāns, vēl minūte un 3 sekundes atlikuši, ko spēlēt šajā mačā. Ļoti maz laika ir prizmas hokejistiem, tukši ir viņu vārti. Nu, nav neiespējami šajā laikā atspēlēties, vēl jau vairāk spēlējot pašlaik 6-4. Mačs vēl nav noslēdzies. Babūrins iemetienā aizdodas prizmai iemetienā uzvarēt. Nu, tur aktīvi cīnās Monarhi. Zaka, Gončaruks raidīja ārpus savas aizsardzības zonas. Pirmais pie ribas būs Macijevskis. Piespēlē ripu apsītim. Atstāja ripu zilās līnijas. Metiens tiek bloķēts. Nu, un atstāja ripu laukumu. Nu, tur uzreiz vārdu priekšā bija 3 prizmas spēlētāji. Nu, vēl joprojām 4 laukuma spēlētāji uzvalniekiem. Nu, tur Gončaruks pārmet uzvalapam. Uzvalapa acīm redzot vēlējās nākt laukumā spēlēt līdz atlikušās 37 sekundes. Nu, vien nedaudz pietrūkst uzvalniekiem vēl no savas aizsardzības zonas. Raidīt tripu vārtos, uz priekšu dodas Macijevskis. Apspēlē 3 pretspēlētājus. Arī pie Lobačā, viņš to piespēlē tālāk Kokļinam. 22 sekundes apsīts, uzmeties pa vārtiem, ripu vārtu priekšā. Nu, izdodas Monarhiem ripu atgūt, raidīt to ārpus savas aizsardzības zonas, apsīts ar ripu. Nu, mazāk pa 20 sekundēm atlīdz, ko spēlēt. Nu, jau Macijevskis. Macijevskis metiens atvēra to Žabutinskis, atstājas spēlē. Nevēlas viņš vēl iemetiem savu aizsardzības zonā. Ripu vārtu priekšā. Ripu vārtu priekšā. Nu, atskan mača fināls vilpa. Nu, un svin uzvaru Ozolnieku Monarhs hokejisti. Svin uzvaru ar 3-1. Nu, un līdz ar to abas šīs komandas ir noslēgušas regulāro čempionātu. Atgādināsim jau sestdien. Ozolnieku Monarhs uzsāks ceturtdaļfināla sēriju pret Dinamo juniors vienību. Nu, un līdz ar zaudējumu prizmas hokejisti zaudējuši cerības pakāpties uz otro vietu. Un ceturtdaļfināla sērijā cīņas sāks pret Daugavpils hokejistiem. Nu, tad jau līdz sestdienai, kad tiksimies Ozolniekos. Sākot ar septembri, X-Power veikals atrodas jaunās telpās – Brīvības ielā 102. X-Power kompānija nodarbojas ar sporta uzturu tirdzniecību Latvijā jau 4 gadus. Pie mums jūs varat iegādāties tikai augstas kvalitātes Latvijā certificētu sporta uzturu no tādiem pazīstamiem ražotājiem kā PSN, Dermatize un Optimum Nutrition. Mēs piedāvājam arī īpašus pēcslodes atjaunošanās produktus un visu nepieciešamo svaru kontrolei un muskuļa masas palielināšanai. Mūsu uzturu speciālisti piemeklēs atbilstošus produktus jūsu vajadzībām un sniegs nepieciešamās konsultācijas. X-Power – parūpējies par savu veselību. Kopš brūveris vārdā Aldaris radīja mūsu pirmo alu, tas ir blakus vienmēr, kad latvieši brūvē ko lielu. Tas pieredzēja, kā mēs cēlāmies aizstāvēt mūsu meitenes un uzrakstījām savu eposu. Mums lieli darbi padodas tad, kad sanākam kopā un Aldaris tādus brīžus nelaiž garām. Pats alus dievs ir pāraudzījis šī gardā, tumši zeltainā alus darīšanu. Dižais gan brīnus, alus dieva cienīgs alus. Gritamins sievietēm ir dabisks enerģijas avots un palīdz stiprināt imunitāti jebkurā vecumā. Zvaigznes sola – tavas labsajūtas uzplaukumu. Gritamin vīriešiem stiprina imunitāti un veicina dzimumfunkciju. Tava horoskopa zīme – īsts vīrietis –